Spēlētāji būs komandas kapteinis, otrais numurs Kārlis Sortis, arī Inter Movistar, sedīties numurs Pola, arī Inter Movistar, astotais Linz Barcelona un desmitais numurs Adriel Poso Mursija. Tā kā novakardienas pamatas stāvas paņem palicis viens pats kapteinis Sortis, bet nu rezervē, protams, arī ļoti daudz labu spēlētāju, kā jau vakardien arī paunījāt, bija laukuma spēlētāji, tad trešais numurs Adolfo Fernandes, ceturtais Joselito, piektais Jesus Aicardo, sestais Fernandao, devītais Sergio Lozano, vienpadsmitais Miguel Lins, trīspadsmitais Mario Reviljos un četrtais numurs Alex. Vakardien šeit, ka pilnīgi visi spaņu laukumā arī devās, domāju, ka arī šodien būs līdzīgi. Šo pusotru stundu kopā ar jums būšu Aizsargu Suvēzi un Viktors Supīrins, kurš arī dziļāk iepazīstinās Latvijas sastāvu. Jā, labvakar, cienamie Sportcentrs TV un Sportcentrs.com skatītāji. Mēs patiešām esam atsiliecinieki tam, ka otro reizi divu dienu laikā Latvijas talpfutbola izlase tiekās ar pašreizējiem pasaules ranga līderiem Spānijas nacionālo talpfutbola izlase. Un Latvijas izlases sākuma sastāv šodienas mačā ar sekojošo 12. Numuru laukumā dosies Antons Astrahancevs, ar 4. Numuru Maksims Seņs, ar 13. Numuru Igors Avanesovs, ar 14. Numuru Germans Mucišenko un ar 7. Numuru Oskars Ikstens. Tā kā pilnīgi piekrītu Agri tev savādāku sākuma sastāvu šodienas mačā, tāpat arī valstsienības galvenais treneris Artūrs Šketovs. Es domāju, apzināti ir pieņēmis lēmumu šodien dot iespēju sev pierādīt valstsienības nomināli varbūt otrajam vārdsargam. Šobrīd kaut arī šīs mačs var arī parādīt pilnīgi pretēji. Ainu Antonam Astrahancevam. Nu, novēlēsim veiksmi mūsu komandai. Novēlēsim veiksmi visiem spēlētājiem. Latvijas izlases sākuma sastāvā futbola kluba Nikars sākuma četrinieks un spēle ir sākusies. Mēs redzam arī to, ka Rīgas Olimpiskā sporta centrā šodien ir pat tiešām ļoti laba atmosfēra. Ir klāt atnākuši līdzekļi, ir atbraukusi arī bērnu telpu futbola kluba Reizekne atbalstītā grupiņa, tāpat arī ļoti daudz telpu futbola un vispār futbola cienītāju. Tas ir ļoti labi, jo savās mājās mums ir jābūt visiem kā vienam, jābūt vienotam spēkam un līdzekļiem šajā gadījumā ir ļoti izšķiroša loma. Jā, divas mazas grupiņas, man liekas, ka arī bija spāņu krāsās, tā kā arī varbūt spāņiem būs šodien kāds atbalsts atšķirībā no vakardienas, bet nu jā, arī mums tāda sastāvā ir izmaiņas palicis no vakardienas pamatas sastāvu divi spēlētāji palikuši, spāņiem bija vienīgais Ortis, tad mums ir divi palicis, ir Maksims Seņs un Igors Avanesovs, savukārt Aleksejs Andreja vietā un arī Igor Desko vietā ir divi gados pietiekami jauni spēlētāji, Oskars Ikstens, kurš tāpēc vakardien arī guva vienīgos vārdus un arī Germans Mačišenko. Nu jā, protams, arī formas ir mainījušās. Šodien mēs baltās formās, šopuslaik sākam pa kreisi un spāņiem sarkanās formas. Klasiskākas varbūt nekā vakardien tās bija spāņiem, tā kā arī spāņus labāk pazīstam šodien. Jā, Spānijas izlase pilnībā attaisno savu iesauku. Spāņu valodā viņu komanda tiek saukta La Furia Roja, jeb sarkanā fūrija, un šodien laukumā spāņi devušies savās tradicionālajās krāsās, bet mēs esam baltās formas tērpos. Un cerēsim, ka šīs krāsas būs veiksmīgas mūsu futbolistiem. Nu, atrodoties vakardienas spēlētā mums lielākās problēmas sagādāja spāņu. Pirmais četrinieks, kas šobrīd laukumā nu, praktiski nav izņemot Ortisu, gan Fernandao, gan arī Miguel Lins. Ļoti lielas problēmas, kas sagādāja. Miguel Lins arī gūt divas vārdas, Fernandao varbūt nereiz neizcēlās, bet tik un tā bija ļoti aktīvs, jo īpaši arī otrajā puslaikā. Mēs redzam ļoti agresīvi Latvijas izlases spēlētājs strādā aizsardzībā, patiešām neļauj spāņiem viegli nonākt mūsu laukuma pusē, kontrolēt bumbu, šobrīd spēcīgs sitiens, un tas ir garām vārtiem, un ir jādodas pretuzbrukumā jau šobrīd. Bet ne, Antons Astrahancevs izvēlās izvirzīt uz pozicionālu uzbrukumu. Maksims Seņs. Tā kā arī Astrahancevs no Nikara, tad principā šobrīd ir jā, 5 Nikara spēlētāji laukumā. Ja vakardien bija sākumā bija 4, un Bondars, tomēr tagad jau ir Rezeknes Vācijas, tad tagad visi 5 laukumā no 48. Kārtējās Latvijas čempionas. Šobrīd mūsu vadošā kluba telpu futbolā. Kas arī pavisam drīz dosies arī laukumā, tāpat arī Olimpiskajā centrā. Jau vēl, nevis vēl elītes, diemžēl ne, bet pamatkārtas posmā futzala kausa izcīņā pret Čehijas, Grieķijas un arī Beļģijas čempioniem. Jā, es vakardien nedaudz pārteicos, atvainojos un, protams, paldies par precizējumu. Šis būs UEFA Eiropas kluba kausa izcīņas pamatturnīrs un šī turnīra divas labākās komandas iekļūs elites kārtā. Nu, Nikars pagājuši, kad to spēja izcīnīt, tāpēc man bija tāda klusā zemapziņas cerība, ka šis varētu būt elites kārtas turnīrs. Jā, nu arī bet tas būs oktobra sākumā šobrīd, varbūt atgriežamies notikumos, te pats spēlēs ar Latviju un Spāniju. Jā, nu, Spāņi arī, protams, sākuši vairāk ar bumbas kontroli, tāpat kā vakardien, pagaidām varbūt bez pīsmiem momentiem, vienīgais Ortis sitiens bija
no metriem 11-10 aptuveni nepārāk bīstams, bet nu, arī līdzīgi kā vakardienas spēle sākusies ar Spāņu bumbas kontroli, mēs vairāk aktīvāk spēlējām otrajā puslaikā, ka to jau vairāk spied arī rezultāts. Lai tas varbūt nebija pārāk liels, bet nu, tomēr arī gribējās pašiem iet uz priekšu. Un, šobrīd galvenais par mums uzdevums ir pirmais neielēst ārtu svātu, kad tas notika vakar aptuveni ap šo pašu laiku. Izcēlās Miga Lins ar tālstiem pēc stūrstiem izspēles. Un jā, mēs diemžēl redzam, vārts, jā, diemžēl tieši piesauc vārts. Pola, 7. Numurs, Inter Movistar komandas spēlēs, pašreiz uz Spānijas čempions. Vakardien Pola vārts neguva, tā kā viņam pirmais vārts gums Rīgā. Ļoti acīm redzams bija tas, ka šajā standarta situācijas izspēlē divi uzbrucēji izraustīja mūsu aizsargs no viņas ierastajām vietām. Mēs redzam vēlreiz atkārtojumā neprognozējums kustības un atrod brīvo zonu, un Maksims Seņas netiek līdz un sadzēja. Sakristojās Lins un Pola, un nedaudz apjuka Seņas, un šeit Maģišenko vēl otrs turpat blakus bija. Un, no tūs distances tika pie brīvu sitienu, Spāņi turpina uzbrukt pie bumbas, pie mums tikko pirmo vārtu autors, jā, Pola. Bet Latvijas izlases sastāvā notikusi jau spēlētāju maiņu, laukumā devušies Andrejs Šustrovs, Igors Lapkovskis, Dmitrijs Jakovļevs un šīs dienas jubilārs Sergejs Negibins. Apsveicam Sergeju, spēlētāju ar 6. Numuru, šodien 32. Dzimšanas dienu vienam no pieredzējušākajiem Latvijas izlases spēlētājiem. Jā, nu, trīs no spēlētājiem, kas šobrīd ir laukumā, nu arī Astarhans jau varam pieskatīt, 4 spēlētāji šobrīd, kas ir laukumā vakardien spēlē epizodiski. Attiecīgi Lapkovskis, Jakovļevs un Gibins diezgan maz vakardien spēlē, arī beigās tomēr izlēt pilnīgi visus laukuma spēlētājus, arī Juriju Halimonu ieskaitot, bet nu, tomēr diezgan maz spēles laiks viņam bija, redzēsim, šodien pieļauj, varētu būt arī daudz vairāk attiecīgi. Gan mūsu, gan Spāņu līderi varētu spēlēt mazāk, nekā tas notika vakar, vēl vien labi iespēja Polam, bet šoreiz labi spēlē Astrahancevs. Jā, redzam, Antons Astrahancevs nekautrējās arī istis bumbu ārā no laukuma. Šajā gadījumā nostrādā gan kā vārtsargs, gan arī kā aizsargs. Jā, diezgan agresīvi, īsmā aizgāja no vārtiem, arī pat iecildoties Astrahancevs diezgan agresīvi, arī spēlēja pret Latvijas spēlētājiem, nejot ārā šajos mazajos izgājienos, kas vienā epizodē nepārāk patika šodien Suglārnam Gībinam, kurš tikko bija arī mums tūplānā, zaudējis bumbu. Bet vēl piebilstot par sastāvu izvēlu šīs dienas mačam, jā, vakardienas sākuma sastāva vairāk futbolisti, tostarp Andrejs Aleksejevs, Artjoms Kaļesnikovs ir palikuši šobrīd malā, pirmajās divās maiņās viņi nav devušies laukumā Latvijas izlases rīcībā rindās. Es domāju, tas ir skaidrojums ar to, ka vakar ļoti intensīva spēle bija, ļoti daudz spēka patēriņš, un šodien patiešām varbūt vairāk iespējas būs tiem futbolistiem, kas vakardien spēlējuši mazāk. Jā, neiepazīstinām jūs arī šīs spēles tiesnešiem, tāpat kā vakar viens mūsējais tiesnešs, viens no Spānijas, kurš kā vakardien tas ir Alejandro Martīnes, un šodien Latvijas tiesnešiem spēlē tiesā Ingus Puriņš un dažreiz tiesnešs Kaspars Kildiš un arī laika tiesnešs Jāzolē Lādze. Visi tiesneši ir FIFA kategorijas tiesneši, tā kā starptautiskā līmenī ir pieraduši tiesāt, un mēs novēlēsim arī šīs dienas tiesnešu brigādai veiksmi un pareizes lēmumus. Jo, kā mēs redzējām vakardien arī daži lēmumi tika apstriedēti no abu komandas puses, vairāk to gan darīja Spānijas izlase otrā puslaika beigās. Nu, redzēsim, cik ļoti šodienas tiesāšanas maniera ietekmē šīs dienas spēles gaidu. Tikmēs Erkio Lasano izdiesīja no distances pārvārtiem. Vakardien Lasano būtu divus vārtus, varbūt nebija tik redzams viņš laukumā. Vairāk spēlē otrajā černiekā, bet nu, vēl viena laba iespēja Spāņiem. Un šoreiz Fernandau nedaudz neorientējās situācijā. Turpinot vakardien divi vārti Lasano kontā, divi vārti Migalina kontā un vienreiz vēl precīzes bija arī Mario Riviļus. Tikmēr piespēlē arī komentētājiem. Paldies Spānijas izlasei. Viņiem arī bumba paliks. Šajā gadījumā gan paldies Latvijas izlases spēlētājiem, jo kļūdījāmies mēs šoreiz piespēlē, bet nekas turpinam spēlēt. Spānijas izlases arī ir veikusi pirmo spēlētāju maiņu. Laukumā devies nomināli otrais četrinieks. Un mēs redzam arī Barcelonas. Pēc vārdiem spieļāju pat skandīgās. Jā, Barcelonas kluba sākuma sastāvs kopā ar Fernandau, kurš arī ilgus gadus ir pavadījis šajā Katalonijas klubā. Migalins gan pārstāv Elponzo Mursi komandu, jā. Bet Sergio Lozano un Aicardo ir Barcelonas spēlētāji šobrīd. Jā, un kā jau minēja, Fernandau ilgus gadus spēlēja 7 sezonas Barcelonas rindās, vai pat 8 no 2007. Līdz 2014. Gadam, lai viņš spēlēja Spānijā. Nu, Brazīlijas viņš ir gan pēc tautības, gan arī pēc dzimšanas vietas, bet nu, tā ir jau pasi no Spānijas un arī spēlē Spānijas izlasē. Igoši Lapkovskis tieši viņu aptur un pēc tam arī pirmais pārkāpums pret Dmitriju Jakovļevu.
Jā, un arī mūs jau pieminētais Fernandao pienāk pie Dmitri Jakovļeva atvainojās. Pastīsimies vēlreiz atkārtojumā. Nejauši pārkāpums. Te gan apzināti atgrūda viņš Lapkovski, lai gan varbūt arī pat netik nejauši. Beigās nāca šis pārkāpums pret Jakovļevu. Bet, nu, šajā gadījumā agri Fernandao gabarīta bija tik liela, ka izskatījās, ka mūsu spēlētājs gan kā pret sienu atsitās, bet tiesneši to traktēja kā noteikumu pārkāpumu. Arī zeltnā kārtība. Vakardien šajā ziņā pieteikam korekta spēle, tikai viena dzeltenā kartīta, un tāpat nevis par rupju spēli, bet par spēli ar roku ārpus loka Maigara Mondara izpildījumā. Citādi, lai arī pārkāpumu varbūt otrā puslaikā, bet pieteikam daudz arī spāņi tik piespējas 60 metru pendeli, ko viņi neiesatāja. Kardojā nemaldos, tas bija Aigars Mondars glāb, bet nu, kopumā spēle nebija pārāk rupja. Cerēsim, ka arī šodien tā būs, un attaisnosies šajā ziņā, tomēr attaisnosies nosaukums draudzības spēle. Bet kā tu domā, vai šodien spēle būs līdzīga vakardienas mača ritējumam, vai arī tomēr ņemot vērā to, ka divu dienu laikā komandas tiekas atkārtot un vakardien piedzīvotais zaudējums liks mūsu komandai varbūt vairāk riskēt un doties uzbrukumā šobrīd redzam arī maksimums ir. Pasīsimies, pagaidām diezgan līdzīgs scenārijs vakardienas mačam un domāju daudz ko varētu ietekmēt arī tas jau tiešām līderiem tiks dots mazāks spēles laiks nekā vakar, tomēr spaņi tas sastāvs ir tāds līdzīgāks ingabalaināks nekā varbūt mums. Lai gan īsmā vakardien pat otrās četrnieks diezgan labi izskatījās uz Spānijas vairāk četrnieku fonu, arī tāpat nevarētu īsti pateikt. Jā, nu pašlaik redzam, jā, arī atkārtojās pārsvarā tas scenārijs, kas bija vakardienas mačā Spānija turpina kontrolēt bumbu, meklē pozicionālas iespējas, pārvietojās spēlētāji, kas ir bez bumbas arī vienmēr brīvajā zonā. Šis arī ļoti svarīgs talpu futbola elements. Nav gluži tā, ka tu atdod piespēli un tad gaidi, ka tevi atradīs partners. Daudz vairāk darba ir jāvelta bez bumbas arī šajā gadījumā Spānija viena no labākajām komandām. Un paskatieties, kāda ir bumbas, kustība un spēlētāja rotācija. Atdod piespēli, uzreiz atbrīvojies un uzreiz esi gatavs saņemt piespēli atpakaļ. Mums atgriezies šīs dienas pirmais četrnieks Matjušenko, Ikstens, Seņš un Avanesovs. Tāpēc viņiem pretī ir Spānijas šodienas nomināli otrais četrnieks. Tas arī vakardienā bija līdzīga situācija, ka parasti pusi maiņas sanāca spēlēt pret vienu četrnieku, pusi pret otru četrnieku, tā kā savā ziņā, es nezinu, vai par treneru tā bija vienošais, bet nu, vismaz tā sanāca diezgan labi krustoties šajā ziņā. Šeit izskatās, ka iespēlēt kombināciju, kad Fernandao kā staps saņēm bumbu un ar muguru atrodoties pret vārtiem atdev piespēli spēlētam, kurš viņam iedod piespēli pirms tam, Miguelinam un līdz bīstamam sitienam nonāca Spānijas izlase, šoreiz gan par laimi tas bija neprecīzs. Jā, vakardien arī viens no pirmiem bīstamiem momentiem ir tāds bija, kad Fernandao nomet bumbu sitienam Miguelinam un Miguelins pēc tam trāpīja pa vārtu stabu. Pēc tam gan minūte aptuveni vēlāk Miguelins rādīja bumbu vārtos. Citā epizodē. Es domāju, telpu futbola līdzitais mēs esam jau pieredzējuši pie tā, ka šodien Spānijas izlases spēlētājs sauksim viņu niknējumos, jeb segvārdos, nesauksot pilno vārdu uzvārdu. Es domāju, tiem, kam ļoti interesē, var paskatīties arī Futbola federācijas mājaslapā pilno vārdu uzvārdu, bet telpu futbola pasaulē, jā, viņi ir pazīstami ar saviem segvārdiem, kā Miguelins, Fernandao, Aikardo un Sergio Lozano, kurš arī šobrīd ir ceturtais spēlētājs laukumā. Pašlaik tieši viņš saņem bumbu, dod tālāk piespēlēgi Kardos, spēcīgs sitiens garām. Lozano un Garantā lēmā pa šiem stūriem. Nu, starp Hansevu pagaidām varbūt nav tik daudz ilgi vārtu rami, bet nu, pasīsiņam tik un tāds sanāk, gan pārvietojoties sulokumā, gaidot sitienus. Nu, pagaidām diezgan arī daudz sitienu no distances Spānijas izpildījumā. Mēs redzam, ka Igor Savanesos devās pa laukumu malu uz priekšu, bet viņš tika neitralizēts, un šobrīd bumba nonāks atkal Spānijas izlases rīcībā ar to Sergio Lozano. Pietās tagad Aikardo. Mūsu laukuma pusē. Kardo vēlreiz, Fernandao. Fernandao redzam dot precīzi piespēli. Ļoti labi sieniņu. Tas, jā, tas arī telpu futbolā raksturīgs elements, kad nevis ar spēcīgu sitienu, bet pārmetot pāri vārtsargam, kurš jau ir teiksim tā, gadrīz vai nogulies laukumā, lai aizsargātu. Redzam šo sieniņu Aikardo piespēli, Fernandao pie sprintsā uzreiz ar piespēli atpakaļ un arī mūsu laiks uzbrukums ar sitienu. Vakardien arī tas paņem ir ļoti raksturīgi, ka ļoti liela daļas uzbrukuma noslēdz ar sitieniem, varbūt nevienmēr no izdevīgām ļoti pozīcijām, bet tomēr mēģināja katru uzbrukumu izspēlēt līdz brīvam vai nebrīvam, bet tomēr sitienam. Un tagad esam nonākuši pretinieku laukuma pusē. Skatīsimies, kāda būs mājas iestrāde Latvijas izlasei. Šobrīd Germans Matjušenko ar bumbu. Germans pirms abām šīm spēlēm solīja gūt vārtus pret Spāniju. Nu,
Redzēsim, cerams, ka šis solījums tiks izpildīts arī. Maiņas Biedrsovs, kurš Sikstens vakariņā izcēlās Latvijas spēlējot 5-4, kad lielāko daļu otrā puslaika otrās daļas pēc tā tikmēr spāņiem lausta pretuzbrukums, bet labi pagūs aizsardzībumus prātās, kur Sikstens. Šis patiešām bija pretuzbrukums paraugu demonstrējums tam, kā jāiet ārā no presinga savā laukuma pusē pretinieka zonā. Ar divām piespēlēm tiek atrast brīvs spēlētājs un cik tur trūka līdz bīstamam citienam Latvijas izlases vārtos. Tā ir gan šeit daudz nesapratās spāņu kombinācijā Fernandau šeit Losano. Vienam no viņiem šī bumba bija jāņem, abi divi paskrēja garām, mēģinot izdarīt māņu manevru, tikmēr pirmais pārkāms Latvijas izlasē un pretī vārtiem var arī labi iespēja būt izdarīt tiešo sitienu. Tad, kad Fernandau atrodas laukumā, es skatos, ļoti bieži tiek izmantot šis spēles elements, ka viņš saņem bumbu ar muguru pret mūsu vārtiem un meklē to pašu spēlētāju, kas viņam iedod piespēli pirms tam, kurš atkal savukārt lielā ātrumā dodas uz priekšu uz sitienu. Tā kā, nu, vakardien šāda kombinācija nostrādāja, tiesa gan vārti netika gūti, bet Latvijas izlases spēlētājs, redzam, nebija gatavi tam. Nu, redzēsim, kā šobrīd. Ļoti garš ieskrējiens. Sirņā Maksims Seņs, Miguelins trāpa. Gan pa Seņumu liekas, gan arī pēc tam pa Fernandau. Jā, Fernandau šoreiz nospēlē Latvijas izlases labā. Negaidi, nu, droši vien jau nepagūja, kā šeit izvairīties. Jā, Fernandau funkcija šajā gadījumā bija nosekt redzamību vārtsargam, bet neliels rikišets un bumba lidoja tieši viņam nu, tajā vietā, pa ko vīriešiem jābūt īpaši uzmanīgiem. Jā, trāpi nedaudz pa kāju arī Maksimu Seņam, varbūt arī tas nedaudz samulcināja Fernandau, bet nu spāņiem vēl viena sana situācija šoreiz no auto izspēles. Šķiet, ka Aikardo gatavoja slikt bloku, izspēles izspēlu uz Losano, tomēr ne, Fernandau virzienā piespēle sekoja. Nu, tagad Latvijas izlases galvenais treneris Arturs Šketovs aicina spēlētājs doties augstāk, sagaidīt pretinieku jau viņa laukuma pusē. Mēs tiek novest pie kļūdes, Germans Maķišenko šobrīd. Spēlē viens pret viens ar Serhiju Lozano, bet nu, mēs redzam, ka pieredzējis spēlētājs šobrīd nostrādā ļoti labi kājās un neutralizē šo centienu apspēlēt pretinieku. Nepabūt panākt šo bumbu. Igors Savnēcos, tikmēr spēlēja māņa Latvijas izlasē. Dmitrijs Jakovļevs, Andrejs Šustrovs plakošu iziet laukumā, Maķišenko ar Riksenu šobrīd vēl paliek laukumā. Tad nu skaidrs, ka drīzumā dosies viņu vietā Sergejs Nedvīdins un Igors Lapkovskis. Būs dzeltenā kartīte, jau otrā dzeltenā kartīte šajā spēlē, un tā šķiet, ka ir Aleksan. Par bloķēšanu pieļauj spēlētājiem bez bumbas, kad arī vēl nav bijusi izspēle. Interesanti, ka šo pārkāpumu pamanīja Spānijas tiesnesis, kurš atradās nedaudz tālāk no šīs epizodes, bet acīm redzot viņš redzēja kaut ko tādu, ko neredzējām mēs un ko neredzēja Ingus Puriņš, un viņš parādīja dzeltenā kartīte saviem tautiešiem. Jā, nu, painām Aleksam Rīgas brauciens galīgi nav izdevies. Vakar ir ārkārtīgi daudz izšķērdētu momentu. Šodien jau dzeltenā kartīte spēles sākumā. Un es vakardien ieminējos, uzdevu sev un mums visiem vienu jautājumu, vai Aleks būs ieguglējis to, kur atrodas Rēzekne Latvijas kartē. Nu, nezinu, varbūt izdosies uzzināt to pēc spēles beigām. Bet šeit atkal Lantons Kastrakansa. Jā, vārta augšajā stūri, trāpjā Kardo. Bet no Sarkandos arī bija pozīcija ieņēmis, un tomēr šāds sitienu vārtsargam ir jāņem, jo īpaši viņš sitienu brīdi redzējis. Jā, sitiens bija ļoti labs, spēcīgs, precīzs vārta augšējā devītniekā, bet viņa redzamība arī bija laba, un tāpēc šādas bumbas ir jāņem vārtsargam. Losano no gaisa, to jau vakariem var redzēt ļoti daudz šādas izspēles vēl situācijā, uzreiz uz sitieniem no gaisa, Fernandau. Šobrīd mēs redzam, ka Aikardo gatavojās izpildīt tieši tādu pašu sitienu no gaisa, a ne, viņš ieskien iekšā un nedaudz pātru. Nedaudz pātru. Nu, noteikti, ka Latvijas izlase ir analizējis vakardienas spēli. Es arī pazīstot Valstsaimnības galvenā trenera Arturu Šketovu, zinu to, cik daudz laika viņš velta tieši video analīzēju un ierobežotā laika posmā, kad tev ir turnīrs, trīs spēles, četrās dienās, tad pavisam noteikti negulētas naktis tiek pavadītas analizējot spēles, kļūdas vienīgi iemeslu dēļ, lai nepieļaut tās pašas kļūdas arī nākotnē. Nu? Vakardienas standarta situācijas Spānijas izlases izpildījumā bija ļoti liels, ļoti liela problēma Latvijas izlases spēlētājiem. Šodien mēs redzam, esam gatavi šim elementam. Nu, mirkli iepriekš šodien Jublārs no Gībiņas varēja izlādīties ar diezgan neveiksmīgu rikšetu, bet nu, neiegāja bumbu vārtos ar Jester Hansevs pago norēģēt. Tomēr Spāņi turpina uzbrukt, atkal Aikardo pie bumbas. Jā, un mēs redzam ļoti labi, tas pats Sergejs Negimins nospēlē aizsardzībā un nopelna arī pārkāpumu, pirmais pārkāpums Spānijas izlases šodienas mačā. Palboži un otrais, jo Aleksam tomēr tas pārkāpums arī tika ieskatīts, tā kā bumba vēl nebija spēlēt, tad
Kolskis ar bumbu. Lapkolskis mēģina mainīt malu. Nagībinam labajā flangā. Nedaudz par spēcīgu piespēli arī pāri spāņu uzbrucēju kājai un stūrs tie nebūs. Jā, tikko izdevās arī nopretizēt situāciju ar pārkāpumiem. Spānijas izlases šobrīd ir viens pārkāpums tikai, jo... Jā, tāpēc, ka bumba nebija iegājusi. Bumba nebija iegājusi, un jā, tas ir, tā ir dzeltenā kartīte, bet šajā gadījumā tas netiek sodīts ar pārkāpumu uz tablo. Tā kā jā, taisnība vien bija. 2-1 pārkāpuma ziņā Latvija šobrīd ir priekšā. 9 minūtes ir aizvadītas šajā pirmajā puslaikā. 1-0 Spānijas labā pajamtiešam scenārija ziņā diezgan līdzīga spēle, kā tā bija vakardien. Vakardienā gadu, kad mēs puslaiks noslēdzās ar rezultātu 0-2. Otros vārds mēs ielēdām puslaika pašās beigās. Lapkolskis skaisti mēģināja piespēlēt šo skrovam. Es nācu, bet nu bumba paliek Latvijā, ja būs tā jāiet gan no sāla līnijas savā laukuma pusēdā, kā spāņam arī iespēja spēlēt augstu. Vidrīs jākauļējās. Zaudēja bumba, pēc tam arī atgūst, vēl komandas kādienas Ortis rāda. Jā, Ortis paskatījās ar tādu skatienu tiesnesiem. Vai tik tur nebija pārkāpums, bet nu, Kuriņš... Bet viņš arī, paskatoties otro reizi, parādīja, domāju, nereaģēja, jo parādīja, ka nekā tur nebija. Nē, nu, iespējams, ka arī Spānijas telpfutbola čempionātā šāda līmeņa spēlētāji ir pieraduši pie tā, ka pie mazākā kontakta varbūt ir jāmāk arī parādīt to, ka šāds kontakts ir bijis. Un šajā gadījumā nu, mūsu tiesnes neuzķērās uz tādu spēles elementu. Bet šeit gan atsimredzams pārkāpums. Latvijas Andrēša Strova izpildījumā un Latvijas trešais pārkāpums. Un tas tiks izskatās arī, ka Andrēša Strova nopelnīs dzeltenā kartīte. Būs arī dzeltenā kartīte šajā spēlē. Tā kā jau trešais brīdinājums. Divi Spānijai, Fernandau un Aleksam, tikmēr mums Andrēm Šustrovam. Vēl viena iespēja. Nu, šeit gan tiešās vienu uzvarēs izdarīt, mēģinās izspēlēt ar visām piespēlētājiem sulaukumā. Meklēja atkal Aleksu Ortis. Nolasīšo piespēlu Oskars Ikstens. Ļoti ātri mēs cenšamies izspēlēt šo bumbu, bet Spānijas izlases spēlētāji to neļauj darīt. Jā, nu, tikmēr otrais pārkāpums. Spānija vakardien pirmais puslaiks bija diezgan pārkāpuma ziņā diezgan maz šo pārkāpumu vakardien bija. Otrais puslaiks vairāk šajā ziņā izcēlās, un tad ir to 5 pārkāpumu abām komandām kopā pirmajā pusē. Arī jau 3 dzeltenās kartītes, lai arī spēli paļam par pārāk rūpju nevarētu saukt. Tā arī pat neprasa. Nu, es atspūstu kādu mājas sagatē Latvijas izpildījumā. Seņas paskajiem bumbai garām, Ava Nesels izdarīja ar šiem piespēli. Tieši maksimumu Seņam un Seņas tiem tālāk ir bloķēts. Un varēsim iedīt mums spēlē no sāna līnijas. Vakardienu sansovācijām pārāk daudz iespējas neizdevās radīt. Nebija gan arī mums to ļoti daudz, tusiem bija pieteikami maz. Auta izspēles pateikami laukuma pusē, varbūt uz Eiropas laikā bija diezgan daudz, bet stūršiem bija samērā maz. Spaņiem gan bija ārkārtīgi daudz. Un, kā jau Viktors ir izācīja diezgan daudz problēmas, mums tas vakardien sagādāja. Tikmēr, kad mums Matušenko, Oskars Ikstens rādi, ka nebija vajadzīga attāluma Spānijas spēlētājiem. Andro Martīnes arī lūdzu paiet nedaudz tālāk Spānijas spēlētājs. Oskars Ikstens iet garām. Bumu viņš paņem saglabā. Atpakaļ Matušenko. Atspēle Oskaram atvienos Antonam Asarhansevam. Maksims Seņs. Ilgāk laika izdevies mums saglabāt bumu arī laukumā un arī spēlē. Viens no noteikti ilgākajiem uzbrukumiem pagaidām šo divu spēļu laikā, bet pagaidām bez nekādām bīstamām izspēlēm. Un nu jau bumba šķiet, ka būs Spānijas rīcībā. Redzam, Matušenko mēģināja arī izlūkties pārkāpumu iespējams pie bumbas Ortis. Tas ir viens no distances, arī Viļļos izpildījumā viņam vakardien viens vārdu gūms. Pa diviem, kā jau minēja Losano un Miguelinam. Viļļos atkal pret Goramu Nesau, 2-13 numuru, ļoti labi maina malu Ortis.
Nesnāc gan piespēlu pa zemi izdarīt, bet Aleks Bumba saglabā spēlē. Tad gan tā ir atņemta. Un Bumba ir atpakaļ Spāņu vācā. Gan piesas Merero var turmēt uzbrukumu, bet tomēr tas jāsāk atpakaļ no savas laukuma puses Spāņiem. Labi, tie garām Riviļos iespējas iet arī predzbrukumā Vanesos. Jācim redzam notikumu laukumā. Tiek uzkurināti un šeit pārkāpums no Oskara Iksten puses. Jau ceturtais pārkāpums Latvijas izlases izpildījumā. Tās būs uzmanītās 9 minūtes. Un... Sarkanā kārtīte. Diemžēl arī sarkanā kārtīte. Sarkanā kārtīte Oskaram Ikstenam pārāk. Nu, kā lai pasaka, nu, vienalga ir jāmāk savaldīt emocijas šajā gadījumā. Tu esi uztaisījis pārkāpumu, atnāca atvainojies, bet ko izdarīja Oskars? Mēs neredzam atkārtojumā, bet tur bija sitiens ar roku spēlētēm pa muguru. Šajā gadījumā FIFA kategorijas tiesneši ir ļoti nežēlīgi. Un jā, mēs redzam arī Oskars ir neizpratnē par ko šis pārkāpums, par ko sarkanā kārtīte, bet nu, pēc spēles beigām noteikti, ka tiesneši vēlreiz paskaidros to. Ir jāmāk savaldīt emocijas šajā gadījumā. Jā, cerams, ka Oskaram tā būs kārtīgi mācīt. Latvijai vai arī līdz ielēstiem Mārtiem cerēsim, tomēr, ka šīs divas minūtes mēs pavadīsim mazākumā. Spāņiem iespēja tikmēr spēlēt 4-3 lākuma spēlētājiem. Un šajā gadījumā, jā, tas nozīmē, ka mūsu komandai būs vēl grūtāk, bet, ko es varu pateikt, gatavojoties šīm spēlēm, treniņos tika atstrādāts šāds elements, 4-3. Skatīsimies, šobrīd Antons Astrahancevs, atkārtot sitiens, tur Maksims Seins. Ļoti labi bloķēts viņš šo sitienu. Būs vēl grūtāk, jo mazāk laukumā ir šobrīd spēlētāji, Spānijas izlasē ir 4 spēlētāji, mūsējiem ir 3, tas nozīmē, ka bumbas kustība būs daudz ātrāka, daudz vairāk brīvo zonu un jābūt ļoti uzmanīgiem, jo sitienu var bīstams epizodes var rasties jebkurā situācijā. Jā, tikmēr Ortis ietā ir izgājis Migalīnas laukumā, jums no mums ir ļoti labas viena distances, tā kā pieļauju, ka nolūk tieši izspēlēt līdz sitienam no metriem 10-12. Losāno ar bumbu, tālāk Riviļos Migalīnam. Spēlē pozicionāli pagaidām bez sitiena. Mēģina izspēlēt labāku pozīciju. Migalīns. Adolfa atpakaļ Migalīnam. Migalīns ar kreiso kāju māna. Maina malu un Riviļos. Labi spēlēts ar Hansevs vārtos. Un bumba ir atpakaļ Spānijas laukuma pusē. Laiks tikmēr tiek dedzināts. Sekundes iet atgan, ka sarkanā kārtīte nozīmē 2 minūšu noraidījumu vai arī līdz ielaistiem vārtiem. Losāno ar bumbu. Riviļos atpakaļ Losāno. Pacietīgi izspēlē Spāņi, vairākas reizes iespējas iz, bet tomēr meklē labāks sitienu, tikko Rusano. Sitienu bloķē Geirmans Maķušenko. Mainās flangiem Rusano ar Migalinu, vēl viens spēlētāja mājaņa Spāņiem. Laukumā izgājas Fernandau, nomainīja viņš Adolfo. Tikmēr vēl vienu šoreiz laikam piespēlētā, tomēr bija bloķēja Maķušenko un tāls saņa sidienas. Pieļauju, ka tas bija pat apzināts sidienas pa vārtiem, redzot, ka nedaudz izgājas no savu cietokšanu bija Jesus Herrero. Jā, nu mēs redzam, ka Spāņi ļoti daudz sitiens izdara. Faktiski 1-2 piespēles un uzreiz ir sitiens. Uzreiz ir sitiens. Spāņi saprot to, ka šāda epizode, kad ir tikai 2 minūtes, ko sodītais futbolists pavada ārpus laukuma, ir jācenšās gūt vārtu. Bet mēs tagad atkal atgriežamies aizsardzībā. Joprojām mēs Spāņi vairākumā. Sitiens tuvojās turi ir viļus izpildumā jāgarām. Sekundes joprojām deg un arvien tuvāk esam tam, lai šo mazākumu izturētu. Mums jāiztur. Mums jāiztur, pēc tam būs daudz vieglāk. Psiholoģiskais pārsvars būs jau mūsu pusē. Šobrīd Maksims Seins pilnīgi pareizi dara pieturot bumbu tālākajā laukuma pusē, bet atkal jāatgriežās aizsardzībā. Tur jau pretuzbrukums bīstams. Un šoreiz arī garām vārtiem. Laba pozīcija bija arī Viļusam. Kreiso kāju gan viņš šoreiz sita. Nedaudz iekritām aizsardzībā, diezgan brīvi izgāja pretī vārtiem Riviļos. Atkal viņš tieši ar bumbu un, diemžēl, šoreiz Riviļos trāpa. 2-0 uz spēles 13. minūtē. Riviļos vakardienu guva viens vārts, šodien vēl viens un 2-0 Spānijas labā. Nu, Riviļos, jā, viņš sodīja Latvijas izlases par šo pārkāpumu no Oskara Iksten puses un atkal pierādās patiesība futbolā, ka vislabākais sots ir gūtie vārti. Tāpēc šajā gadījumā bija pārkāpums, jā, bet pilnīgi neattaisnots, manuprāt, šobrīd. Un mēs zaudējam vārtus pie ļoti labas spēles aizsardzībā, mēs ielaižam vārtus atrodoties mazākumā. Bet, nu, jāturpina cīnīties. Nepagorīšu epizodē Lopkovskas bloķētas un sitienu nedaudz
bija pagājis pretī piespēlētājiem, pēc tam nepagūt pārorientēties. Spāņi turpina uzbrukt, tad gan Latvijā ir pilnā sastāvā. Pēc ielaistajiem vārtiem sievietes uzreiz no gaisa, bet bloķēšana šķiet Fernandau. Jā, viens pārkāpums Spāņiem, jā, trešais pārkāpums Spānijai. Un šobrīd minūtes pārtraukums, to pieprasa Latvijas telpu futbola izlases galvenais treneris Artūrs Šketovs. Un cienījamie skatītāji, tie, kas atrodas arī Rīgas Olimpiskajā sporta centrā, viņiem būs iespēja caurlūkot D grupas Royal Dance Studio karstai meiteņu priekšnesumu. Bet pa to laiku komandām nav laika skatīties uz karstai meiteņiem, treneriem ir jādod norādījumi gan spēlētājiem. Mēs redzam vēlreiz zaudētie vārti. Polas izpildījumā un lūk arī otrais vārdu būs skrīdzinās arī ko mainīts. Xten norādījums tieši mūsu spēlziņā. Tomēr Xten bija pirmā četrnieka spēlētājs šodien kopā ar Matjušenko, Seņu un Avanesovu. Skrīdzinās, kurš spēlēs viņa vietā. Spāņiem līdzīgi kā Vaknina izdevās panākt jau pirmajā laikā 2-0. Toreiz Vaknina attiecības notika nedaudz vēlāk. Atvaino 18. minūte. Tika gūti otrie vārti. Tagad jau mums būs jāsākt krietni agrāk spēlēt agresīvāk pirmdaļā, kur daudz vairāk sāksim riskēt. Gluži kā vakardien otrajā puslaikā. Spāņi ir atgriežas laukumā. Arī vakardien līdzīgi, kad minūtes pārtraukumos viņiem bija vajadzīgs daudz mazāk laika, lai izrunātu visu, ko viņiem nepieciešams. Spāņi ir atgriežas laukumā no Latvijas spēlētājiem Pola, Ortis, Lins un arī Aikardo. Latvijas komanda tikmēr vēl joprojām apspriežās, tomēr vēl laiks ir dots. Spēlētāji apspriežās, komandas galvenais treneris veic pēdējos norādījums. Jā, šobrīd mūsu futbolistiem ļoti grūti, centāmies mēs izturēt trietā pret četriem, diemžēl nedaudz pietrūk. Tagad laukumā dodās pirmo reizi šajā mačā Andrejs Aleksejevs, Latvijas izlases kapteins. Un mēs redzam Andrejs Šustrovu izpildījumā. Šī bija ļoti riskanta piespēle savā zonā, dot piespēli pār visam laukumam. Situācija, kad divi pretinieki spēlētāji jau ir klāt. Un viena izmaiņa līdz ar to jau ir Aleksejevs uz otrā čarnieku pārbīdīs. Un to pieļauj, ka no šī čarnieka viens spēlētājs, kurš šobrīd nav laukumā spēlēs pirmajā, tā kurš gāja laukumā. Šobrīd es vienu vairs neatceros. Un šeit vēl viens pārkāpums Latvijas izlasēji. Jau piektais sots un 6,5 minūtes mums būs jāiztur bez noteikuma pārkāpumiem, jo nākamais noteikuma pārkāpums nozīmēs 10 metru sodas tiegu. Šeit nedaudz neveiksmīga epizode. Patiešām Sergejs negribēja to darīt, bet redzam arī atkārtojumā, ka cenšoties nedaudz atgrūst tālāk Linu no sevīm, mēs redzam, ka trāpīja roku par seju. Jā, īsmā varēja pat varbūt arī dabūt arī dzelno kartīti par šo epizodu. Sāna situācija Spāņiem pie bumbas Ortis. Sieviņā tieši Nagibins, tālāk pie tuvā vārds labi Andrejs Šustrovs. Viss spēlē un Astarhāncevs labi spēlē ar kājām. Atvēra viņš Aikardo sitienu. Jā, Antons paspēja sagrupēties. Sitiens bija ļoti viltīgs pa zemi un vārdsargam nācās pieņemt ātru lēmumu. Šajā gadījumā tas bija veiksmīgs, bet uzreiz klāt ir otrs sitiens un atkal Antons nospēlē lieliski. Gan pēc tam nospēlē viņš ar kāju, pēc tam gan pats savu kļūdu ir labo glābjot pēc šī sitiena. Spāņi arī noteikti ieraugot šodienas pieteikumu mačam ieraudzīja, ka Antons Astrahancevs, nevis Aigars Bondars ir vārtos un cenšas izdarīt ļoti daudz sitienas. Nu, ja būtu tāda statistika pieejama, tad es domāju, ka minūtes laikā kā 2-3 sitieni noteikti. Rekur ir vēl viens. No gaisa standarta klasiskā izpēle Spāņu izpildījumā. Piespēle atpakaļ vārts gan Merero. Lins ar bumbu, Aikardo. Tikmēr spēlē maiņa. Neliela Spāņu komandas rindās. Laukumā dodās Adrī, 10. Numurs. Aikardo. Un arī Līns. Kreiso kāju no distances būs stūrstens trāpī. Bumba kāja Jakaļevam. Līns šajā epizodē norādīja savam partnerim Adrī par to, ka es gaidīju tevi uz tālā vārdu stabu iedot piespēli, bet nu, nesagaidījis bija jāizdara sitiens. Redzam tagad tieši tādu pati izspēli uz polu. Pārtvēra to Antons Acerhansevs, tad ar Spāņiem iespēja spēlēt tālāk no sāna līnijas. Jāstāja bumbu Linam. Jā, Linš šajā maiņā gluži kā saspēles vadītājs. Viņš diriģē saspēli, viņš izspēlē bumbu no sāniem un arī ir tas, kurš cenšas sameklēt partnerus
ar precīzām piespēlēm. Nu, jā, viņš arī ir Barcelonas komandas spēlētājs un ļoti liela loma šajā komandā šim futbolistam. Kā jau vakar minējām, kad Spāņa lielāko daļu sastāvu veido trīs vadošo klubu spēlētāji, četri spēlē no pašreizējās čempionas Inter un pat trim no Mursijas kluba un arī Barcelonas kluba. Ja varētu veikt tādu salīdzinājumu paralēli, tad Līns telp futbolā Barcelonā ir aptuveni tas pats, kas Iniesta lielajā Barcelonā. Šobrīd atkal šis spēlētājs ir ar bumbu. Dod piespēlu tālāk Adrī. Nav gan vienīgais varbūt Messi šobrīd laukumā Spānijas izlasē. Nu, tāpēc, ka ir no Spānijas izlasē arī lielajā futbolā nav Messi. Pola. Noteikti būtu interesanti, kā izskatītos Spānijas telpu futbola izlase, telpu futbola laukumā pret Spānijas nacionālu izlase un otrādā, kurš gan uzvarētu šajā mikromačā. Nu jā, arī atkarīgs laika dod saspēlēties āras futbolistiem, tomēr ir vajadzīgs arī sajust šo laukumu, šo kombinācijas iespēlēt un tam līdzīgi šajā ziņā tomēr priekšrocība būtu gan izlasēm, gan klubiem, kas daudz ilgāk spēlē savā starpā. Lai arī tīri tehniskā ziņā, es domāju, ka īpaši neatpaliktu, bet nu, saspēles ziņā varētu būt nevienas problēmas. Jā, viena lieta ir, kad ir 11 spēlētāji laukuma, otra lieta, kad ir 4 spēlētāji, un ir ierobežotāks laukums un laiks, ko domāt. Bet nu šobrīd atgriežamies notikumos Rīgas Olimpiskajā sporta centrā, 4 minūtes 30 un 6 sekundes. Un arī dzeltenā kartīte Dmitrijam Jakovļevam, otrais brīdījums Latvijas komandai, un Lūž kā vakardien arī šajā puslaikā neizteikama sestā pārkāpuma būs Spāņiem iespēsīs atkal izstāsts, kas ir Sakardo. Vakardien Aigars Bondars ļoti labi nospēlēja ar korpusu paguru norēģēt un atsvairīja viņa sitienu. Otrais mēģinājums Sakardo šajās spēlēs no 10 metru soda sitienu atzīmes. Šoreiz Antons Astrahansevs ir tas, kam būs jācenšās paredzēt to, kurā virzienā lidos bumba, jāieņem pareiz pozīciju. Turēsim īši par Antonu Astrahansovu. Šobrīd mēs redzam, ka Antons ir maksimāli koncentrējies. Skatās atšķirībā no Bondara, viņš izvēlēsies palikt vairāk pie vārta līnijas. Aigars bija maksimāli tālu izgājis no vārtiem, Aikardo ieskrējams un trapu viņš ir apakšējā vārta stūrī. 4 minūtes līdz pirmās laika beigām, 3-0 Spānijas labā. Aikardo šis ir pirmais vārta gums šajās divās spēlēs. Jā, Aikardo pierāda to, ka viņš ir paties meistars soda sitienu, 10 metru sitienu izpildē un arī Spānijas telpu futbola izlasē. Neatkarīgi no tā, vai viņš ir vai nav laukumā, šim spēlētājam tiek uzticēts šīs spēles elements. Nu, tas vēlreiz pierāda arī to, ka katram spēlētājam ir savu lomu, savu funkciju un savu spēcīgākās puses. Šoreiz Aikardo sita tieši pa zemi, vakardien tomēr mēģināja kādu metru vai pusotru virs zemes trāpīt, piemēram, Aigara Bondara šoreiz uzreiz jau tieši pašā apakšējā stūrī trāpīja. Atvairā par 4 minūtēm palicītas pirmās laika beigām. Vakardien pēc pirmajām 20 minūtēm bija 2-0 Spānijas labā. Beigās 5-1. Pasaules vice čempions un arī Eiropas šobrīd bronzas medaļas īpašnieks. Bet tas, ko mēs vakardien arī atzīmējam, ka Latvijas izlase vienmēr spēlēs pret Spāniju, ir spējis gūt vārtus. Tāpēc jā, es gribētu, lai arī šodien pa vienam golam, nebūtu tas izņēmums, cerēsim. Tā kā noteikti, ka vārti šodien būs arī no Latvijas izlases puses. Cerams, ka nevien. Nu, tradīcijas jāturpina šajā ziņā pilnīgi noteikti. Domāju, ka ar otrā puslaikā līdzīgi kā vakardien arī mēģināsim spēlēt ar piekto lokmes spēlēt, tā kā domāju, ka arī radīsies arvien vairāk iespēju. Tikmēr Spāņiem 4. Pārkāpums. Jā, arī Spānijas izlase nonāk. Tad ir laiks paprocēt arī līdz sestiem aiziet. Jā, divu pārkāpumu robežu līdz sestiem pārkāpumam, nepilnas 4 minūtes līdz pirmā puslaika beigām. Viss ir iespējams, jāturpina, jāspēlē agresīvi. Pašiem nedrīkstam pārkāpt noteikumus kā šobrīd. Un tur lieliski Antons Astrahansevs kopā ar Maksim Seņu neitralizē. Arī Maksims izpakaļā ļoti labi nospēlēja. Arī laboja savu kļūdu, pirms tam laukuma izdaļā ļoti labs prezumums sanāk Spāņiem. Nu, redzam, ka Iksena vietā pirmiekšanniekā spēlē tomēr Igors Dacko. Pieties pārkāpums. Un Fernandau atzīs to, ka šajā gadījumā bija pārspielēt nedaudz uzgulās virsū. Pilnīgi nevajadzīgs arī pārkāpums no Spāņu puses. Tomēr mūsu solokumā bez jebkādas bīstamības sendās agresīvas spēlē, bet tomēr nedaudz pārcentās. Ja mēs redzam, ka Fernandau centās šo cīņu pārvērst, tā teikt, parterī uz grīdas, bet ir jāspēlē telpu futbols. Un šajā gadījumā šī ir spēle ar bumbu.
Tā kā arī mums visas iespējas tikt pie pendeles. Bet patiešām šī ir lieliski iespēja. 3,5 minūtes spēlēt situāciju, kad Spaņi ir 5 pārkāpumi. Vēl nedaudz piebremzē. Tas ir jāizmanto. Tāliem vārds turim garām. 3,5 minūtes. Nu, neko šajā gadījumā noteikti, kad vairāk bumba nonāks pie German Maciešenko. Viņš ir spēlēties, kurš var apspēlēt 1-1. Viņš šobrīd arī zaudēja bumbu, pēc tam izpildījumā Sano izpildījumā vārta augšajā stūrī. Un 3 minūtes un 19,6 sekundes līdz pramaslaika beigām jau 0-4. Šajā puslaikā, diemžēl, izstāsts, ka esam nedaudz salūzuši. Vakardien, tomēr, pēc spējām, lai ir beigās 0-2, tomēr pramaslaika diezgan labi turējāmies. Spāņi apzinās to, ka situācija pie 5 pārkāpumiem vēl ir jāspēlē nedaudz vairāk par 3 minūtēm, un šī ir iespēja Latvijas izlasēji nopelnīt sodu citiem, tāpēc viņi nekautrējās doties uz priekšu un gūt vēl vairāk vārdus palielinot handikapu. Jā, Lozano, trešais vārdu gums Rīgā, vakardien viņam 2 precīzi, viens šodien pirmais. Diezgan daudz sākam vispār zaudēt bumbu savā laukuma pusē jau. Iespējams, ir neliels pagurums, jo tomēr otrā spēle pēc kārtas, lai arī tomēr daudz no šiem spēlētājiem vakardien spēlē pieteikam maz. Miglins tikmēr pie bumbas. Labi nospēlē vēl Ksejos, bet bumba paliek Spānijai. Jā, šajā gadījumā arī bija standarta situācija iespēlēta, kur ir augstā piespēle ar bloķēšanu, un šajā gadījumā mūsu spēlētē nolasīja šo kombināciju, bet tagad pretuzbrukums un Miglins netiek līdz bumbai. Nedaudz par spēcīgu šī piespēle ir vēl jau izpildījumā, pats viņš arī pēc tam atvainojās Miglinam, bet doma bija ļoti labi. Nogriez uzreiz divas Latvijas spēlētājs, iedeva starp viņiem, un ja būtu panācis šo bumbu, var attīst ļoti labs pretuzbrukums. Sanāk, tikmēr Datsko. Datsko ar tālu piespēli meklē Andrēšu Strovu. Andrejs cenšās presingot augstu, viņam palīdz arī Germans Maciešenko un Andrejs Aleksejos, bet redzam atkal Spāni lieliski iznāk ārā no šīs situācijas. Un tikai Anton Astrahans vēl lieliskā spēle ar galvu liedz viņam nonākt līdz citienam. Jā, nu šī spēle man vismaz pierāda to, ka Spāni ir viena no labākajām komandām pasaulē. Brīžos, kad viņi tiek augstu presingoti, tad iziet ārā no savas zonas. No tā ir jāmācās. No tā ir jāmācās, un tāpēc arī šādas divas spēles te notiek un pievēršot uzmanību cieniniet tālu futbola līdzstēju un arī treneri speciālisti tam. Labi, Antons, tā spēlē Spānijas izlases. Un atkal Aleks, mūsu mīlu līdz laikam šajās divās spēlēs. Ļoti labi Losanā piespēle uz tālo vārdu stabu, bet Astrahancevs ļoti labi arī pārvietojās. Vakam redzam, Losanā tika garām, ieraudzīja spraugu starp kājām izspēlēņš Latvijas izlases aizsargam. Un vēlreiz Astrahancevs darbībā. Vēl viens tūrstiens Spāņiem, vēl 130 sekundes palikušanas pirmās laika beigām, joprojām Spāņi kontrolē bumbu. Jā, bet pievēršat vēlreiz uzmanību to, ko Spānijas izlases spēlētāji dara pie stūra sitiena izspēles. Neviens nestāv uz vietas, visi vienmēr ir kustībā, cenšas izraustīt aizsardzību. Faktiski cenšas atrast brīvo zonu, pieņemot netradicionālus lēmumus. Tas ļoti grūti aizsardzībai šajā gadījumā. Tagad Igors Datsko, Vērtsams Kaļešnikovs un spēcīgs sitiens. Labs sitiens, Kaļešnikovs man šeit pat pirmo reizi iznācis laukumā šajā spēlē, uzreiz arī atzīmējis ar labu sitienu no distances, netrāpīja gan viņš vārtu rāmī. Jā, pirmā puslaika izskaņā Artūrs Šketovs sūta laukumu Vērtsam Kaļešnikovs, spēlētāji, kurš vakar stāk maču sākuma sastāvā. Šodien pirmā iespēja sev pierādīt ir nepilns 2 minūtes līdz pirmā puslaika beigām. Droši vien arī tas bija plānots gājiens, jo ņemot vērā to, cik intensīva ir šī spēle, Artjoms nespēlēja pirmās minūtes, droši vien ar svaigiem spēkiem var palīdzēt mūsu komandai gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Adolfo šoreiz netik labs sitiens sanāca, kā nomānīja, bet nu, tomēr ar augumu nenolikās tik labi uz šo sitienu un diezgan tālu sanāca no tuvā vārta staba. Jā, Spānijas izlase joprojām uz 5 pārkāpumu robežas un spēlē ļoti apzināti. Viņi kontrolē situāciju laukumā, un šajā gadījumā ļoti grūti ir nopelnīt 6 pārkāpumu. Viņi arī jau rezultātu ir nopelnījušiem puslaikam, tā kā es pieļauju, ka viņiem arī šāds iznākums pēc pirmās laika noteikti apmierināt, un šobrīd viņam galvenais ir mierīgi nodīt šo puslaiku līdz beigām bez nekādām nevajadzīgām 10 metru pendelēm. Labi, pārtvaram bumbu un pirmā! Arī šajā spēlē Andrejs Aleksejevs, tā kā tradīcijas turpinam. Tradīcijas turpinam, es pat aplaudēšu. Protams, mēs sagaidījām pretinieku viņu laukuma pusē ar augstu presingu, piespiedām kļūdīties, šī maiņa ļoti ilgi jau atrodās laukumā.
un uzreiz ar netveram sitienu vārtu apakšējā stūrī. Redzam vēlreiz atkārtojumā, kā tas notika. Bet tur Maksims Sins bija tas, kurš pārtver bumbu, un Andrejs Aleksejevs ar spēcīgu sitienu. Ļoti netipiski. Gūst vārtus. Spānija zaudēja bumbu savā laukuma pusē. Parasti tomēr presings mums beidzās ar atņemtām bumbām savā laukuma pusē. Un te ir vēl viena iespēja jādodās pretuzbrukumā, bet nedaudz neprecīzi piespēles šoreiz. Bet Aleksejevs arī aplaudē partnerim puslaiku beigas. Tas nāca diezgan labi izspēlēt tieši šai maiņā, arī pirms tam atceramies bija Kuļesnikovs sniedz no distances, tā kā tāds otrais jau bija labais moments un arī uzreiz vārdu gumas Aleksejeva izpildījumā. Šajās divās spēlēs viņš ir Latvijas kapteins. Tikmēr Adolfos ir viens pāri vārtiem, varēja arī Kuļesnikovs varbūt pat pārtvert šo bumbu, bet varbūt ir nedaudz negaidīja šo piespēli cauri. Tikmēr Nagībins ar bumbu, Maksims Seņs. Nevies tehnisks brāķis un ir izlaikums bumbu ārpus laukuma robežām. 22 sekundes palikušas līdz pirmā puslaika beigām. 4-1 Spānijas labā. Adolfo. Vēl viens sitiens vārtu rāmī. Rostofans jau vēl viens atvērījums šajā pirmajā puslaikā. Pieļauj, ka Astahans jau redzēsim ir otrā puslaikā laukumā, jo vakar Bondaram tika atvēlēta pilnīgi visa spēlē, tad šodien nebūs nekādi force majeure notikumi, tad arī šo spēlē. Tad Astahans jau aizdīt pilnībā un labs bloks Maksim Seņa izpildījumā. Jā, Rivilijas ļoti tehniski nospēlēja, faktiski atrodoties gaisā, izdarīja mājkustību, pabirdzīja bumbu nedaudz uz priekšu un ar kreiso kā izdarīja spēcīgi sitien, tur Maksims Seņs. Jā, Dolfo gan uzreiz no gaisa nesit. Es no retajām, vienu no retajām reizēm, kas spāņu šādu kombināciju metu beidz ar sienu uzreiz no gaisa. Pēdējā sekundes pirmajā puslaikā vēl var būt iespēja, tomēr šī iespēja paliek neizmantot aizskatu redzurkumā. Un pirmais puslaiks arī beidzies. 4-1 Spānijas labā. Latvijas rindās vienīgos vārdus gūt komandas kapteins Andrejs Aleksejevs. Tik mēs arī jau nākamajā puslaikā. Es ceru, ka šeit ir tikmēr jau otrais puslaiks ir sācies. Latvijas rindās laukumā devies ir Germēns Petrušenko, Igors Savanēsovs, Maksims Seņš un Igors Dacko vārtos, palicis Andons Astrahansevs. Spāņiem tikmēr vārtos 12. Numurs Juanjo, tā kā Spāņiem tiešām vārtsvaru maiņa notikusi, jo pārtraukumā jau likās, ka Juanjo tiek sildīts otrajām puslaikam. Tā arī ir vārtsvaru maiņa laukumā, Spāņiem iznāca Saikardo, Lozano, Alex un arī Joselito. Jā, patiešām karsti notikumi. Pirmajā puslaikā bija sarkanā kartiņa, ko nopelnīja Oskars Sikstens. Bija arī daudz emociju laukumā, daudz pārkāpumu. Mūsu komanda centās spēlēt agresīvi, aizsargājot savu laukumu pusi, pierādot to, kurš tie ir saimnieks, taču dažreiz nedaudz, kā lai saka, emocijas uzsita augstu vilni. Un šajā gadījumā Oskars Sikstens nopelnīja sarkanā kartiņa. Redzēsim, kā šāds spēles pavērsiens kādas izmaiņas radīs mūsu komandas spēlē šodien. Viens spēlētājs mazāk, Artūram Šketovam pasūtīt laukumā. Spāņiem Maķušenko tika apturēts neatļauti, netālu no spāņu sulokuma, liņas gan pieteika maz, bet var arī mēģināt uzsis, varbūt arī mēģināt izspēlēt. Saņu situāciju Latvijai, dzem Aikardo apturēja Maķušenko, nedaudz arī sāpīgi šeit dūcīņi Germanam sanāca, bet pārkāpums ir nopelnīts. Jā, ļoti žēl, ka šāds pārkāpums netika nopelnīts pirmā puslaika beigās, kad Spānijas izlasē bija 5 pārkāpumi, 3,5 minūtes. Neizdevās mums pārvēst sesto pārkāpumu soda sitienā šoreiz. Nekas ir jābūvē pārkāpumu un asta Spāņiem no jauna. Pirmais pārkāpums Spānijas izlasē. Tad nomaiķi Šengovis tās nav spējīgs un šobrīd turpināt spēli nomainīt. Gaļu atgriezies uz laukumā, kad šobrīd viņš tiek nomainīts. Viņa vietā laukumā vēlās Andrejs Šestros otrais numurs. Pie bumbas tikmēr Latvijā ir Igors Dacko. Igors Dacko centās uzreiz izdarīt sitienu, bet tas tika nobloķēts. Un šeit neprecīzi piespēle no Antona Astrahansa puses. Jā, salīdzinām ar akuriem diezgan tiešām daudz arī kartīšu bija. Projekts te noraidījumi jau minējām, vēl pa diviem brīdinājumiem abam komandām Latvijai. Šestrovam un Jakovļevam, savukārt Spāņiem Fernandau un Aleksis tika brīdināts. Spāņi pat nopelnīja šīs divas kartītes spēles sākumā, pēc tam nākamās trīs kartītes gan mūsu izpildījumā. Kur dzirdamies skatītājs, šis ir pēdējais puslaiks divās draudzības spēlēs starp Latviju un Spāniju. Tāpēc šoreiz mums ir jātur īkšķi, jāatbalsta Latvijas komandu vēl stiprāk. Prieks patiešām dzirdēt arī skatītājs Rīgas Olimpiskās centra tribīnēs. Viena no karstākajiem un skaļākajiem atbalstītājiem šodien ir tā kluba Rēzekne bērni, kas ir atbraukuši mērojuši šo tālo ceļu. Zinot arī šī kluba galveno treneru,
Vitāliju Voskānu. Protams, arī viņš ir viens no tiem iniciatoriem, lai bērni jau šajā vecumā redz pasaules līmeņa tālu futbolu, lai nākotnē viņi jau spēlētu šādā pašā līmenī. Bija laba iespēja Kardo, Stefans jau panāca pretī, ļoti labi samazināja attālumu, samazināja leņķi un arī atvērjošies vien. Nu, redzam, pretsbrukums Spāņiem ļoti ātri pārēja pretsbrukumā. Vakar jau nukļāpus laikā bija ārkārtīgi daudz pretsbrukums Spāņiem, jo mēs arī sākām spēlēt atklātāk. No šajā spēlē vairāk šo pretsbrukumu radušies tomēr, pēc mūsu kļūdām jau diezgan tuvu saviem vārtiem. Tikmēr Joselito ar bumbu. Mums šķiet laukumā nav bijis šajā mačā laukuma spēlētēm tikai viens futbolists, tas ir Jurijs Halimons. Tikmēr, kad mēs pārkāpums arī mums, Andrejs Aleksejevs piesāva savu laukumu pārgādu noteikumus pret Joselito. Un pirmā sāna situācija Spāņa. Atgādinam arī, ka šo spēlu tiesā. Jā, Jurijs Halimons, tevis jau pieminētais, patiešām šodien vēl nav spēlējis, bet vakardienu viņam tika dot iespēju sev pierādīt otrā puslaika izskaņā. Jurijs pārstāv bērnu futbola centru Daugavpils, pagājušā gada Latvijas vicu čempiona rindas, bet nu, redzēsim iespējams, ka arī šodien Jurijam būs iespēja doties laukumā. Sēna situācija Spāņa izšķierdē, bet nu, turpina viņu uzbrūt. Tad jā, atgādāsim arī, kas tiesā šo spēli, Ingu Spuriņš no Latvijas un arī Alejandro Martinez no Spānijas tikko arī nosūta mums otro pārkāpumu. Trešais tiesnesis šajā spēlē Kaspars Kirlišs, visi trīs ir FIFA kategorija un laika tiesnesis Kjāzo Lelādze. Ai Kardo tikmēr ar bumbu, dezinātri jau arī šajā puslaikā sāk kurāties pārkāpt, Spāņiem viens, mums jau divi. Iespējams arī tiesneši pēc vakardienas spēles kāds secinājums ir izdarījuši, un vēl varbūt ir mani ir pamainījuši šeit izmēru vakardienu. Un paņem tā spēle kā rūpja vai asa nav, bet nu, pārkāpumi diezgan tādi, mazie pārkāpumi diezgan daudz ir. Jā, šeit Maksims Seņš centās ar īstu piespēli atrast partneri, kurš jau bija uzņēmis ātrumu. Šī piespēle tika nolasīta no Spānijas izlases puses, un mēs nopelnam bumbu savā rīcībā. Notiek spēlētāja maiņa. Jā, tas vēl tas tā iezīme, ko parāda abas spēles, ir tās, ka Spānijas spēlētāji daudz ilgāk atrodas laukumā, bet mūsu komanda cenšas veikt vairāk spēlētāju maiņas īsākā laika posmā, nu droši vien, lai uzturētu šo augsto ātro tempu. Jā, nu jau pieļauju arī, ka fiziskā sagatavotība Spāņiem tomēr ir augstāka nekā Latvijas izlasē, nu, tomēr arī nav gluži vien līmeņa izlases, tas arī saprotams. Kā jau es vakardien teicu, Spānijas izlases spēlētāji pirms došanās uz Latviju sestdienu jau aizvadīja spēles savu klubu rindās, tā kā, nu, varam pareiķināt. 5 dienu laikā 3 spēles, divas no tām valstsvienības rindās. Nu, un arī Spānijas čempionāts ir viens no spēcīgākajiem čempionātiem visā Eiropā, noteikti arī visā pasaulē, tāpēc arī spēļu intensitāte tādā līmenī, tur, ar to viņi sastopās katru dienu. Jā, nu tikmēr Latvijā čempionāts sāksies tikai šādien veļas noglē ar Nikaru un Veitera spēli, ja nemaldos. Bija gan superkaus izsīņas starp Nikaru un Daugavpili, bet nu, tas tomēr nav pasaulē būtu oficiālais sezonas sākums, tas tomēr vairāk kā ģenerāli mēģinājums bieži vien tika uzskatīts, tikmēr kā pēdējais atsaks, kā spēlē Astrahancē šoreiz bumbu uztvēra uz krūtīm. Zaudējam bumbu savā laukuma pusē, Spāņiem gan jāturpina spēlēt pozicionāli. Arī viņi veica spēlētāju maiņu, laukumā griežās Fernandau, pirmo reizi viņš šajā puslaikā ir devies laukumā. Arī pirmajās laikām sadēja pietiekami liels problēmas, arī gūva viņš vienus vārdus, ne pat negūva pareizi, negūva Fernandau vārdus, tā kā šajā spēļa ciklā paļām viņš lai sausā. Bet viņš pietiekoši daudz problēmas sagādā mūsu jā, komandas aizsargiem. Šis spēlētājs, kā jau vairāk kārt teicu, ir nominālis stabs, un tas nozīmē, ka uzbrukuma rombā šis ir augstākais spēlētājs, kurš uzņem bumbu, meklē partneris, kas ieskien iekšā. Nu, šī ir Fernandau funkcija, ir acīm redzama, un viņš ir ļoti labi pierāda sev šajā pozīcijā. Un tagad atkal redzam, Fernandau tiek meklēts, un viņš vienmēr ir uzbrukuma smailē. Nu, piemēram, aizsargam Miglēnu piespēlu tika garām, pēc tam jau piesēdza šķiet, ka Koļesnikos vai Renagīmes tas bija šo piespēlu pārtvēra. Bumba tikmēr Latvijai, Halimons arī pirmo reizi jau devies laukumā otrā puslaika 5. minūtē. Tā kā šodien visās, ka kritinās spēles laiks Halimonam tiks dots 23 gadus vecs spēlētājs. Vakardien, kā minējām, pašā izskanot, tikai viņš izgāja pirmo reizi laukumā. Šoreiz, domāju, ka arī turpmāk, jo viņš krietni biežādosies arī rotācijā.
Jā, pamazām Artošs Ketevs arī dod iespēju jauniem futbolistiem, jauniem talpu futbolistiem sev pierādīt. Jurijs Kalimons jau bija debitējis Latvijas izlases rindās iepriekšējās draudzības spēlēs, tepat Rīgā ar Uzbekistānu, un šodien iespēju uzspēlēt ar pasaules vadošo komandu. Noteikti šādi iespēju Jurijam ir jāizmanto. Mēs redzam tagad, viņš tiek atbruņots no mūsu jau pieminētā spēlētā Linda puses. Jā, ātrumu šeit ir daudz lielāka nekā Latvijas čempionāta spēlēs, un šeit Jurijs pašaizlīdzīgi krīt izklupienā un atvaira spēcīgu sitienu. Tā kā viens plusiņš arī Jurijam darbībās aizsardzībā šodien. Halimola neskatā viena intriga mums jau ir zudusi, tad interesanti, vai šajā spēlē Šketos izšķirsies spēlētā piecām lokas spēlētājiem, vai tomēr šo spēli spēlēs līdz galam ar četriem. Būs eksperiments arī līdzīgi kā vakardienas, bija 10.00 līdz pamatlaika beigām pirmo reizi noņemām vārtsargu. Toreiz gan iespējams arī tieši tobrīd tas notika tādēļ, ka mēs bijām ielieduši trešos vārts, nemaldos, tā ir tomēr mēs esam jau diezgan salīdzinoši ātrāk, mēs esam nonākuši lielākā zaudētāja loma. Es gribu šajā situācijā arī vienu citu jautājumu uzdot, ko mums varētu parādīt šī spēle. Varbūt Spānijas izlase sūtīs laukumā piekto laukuma spēlētāju? Jā, tas īstenībā arī, jo Spāņiem vakardien reizi to neizmantoja, nebija. Protams, pēc rezultāta arī tās kā vajadzības, bet tomēr pārbaudes spēles aizmaiņa arī savu eksperimentiņu un pieļauju, ka arī kaut ko tādu gribētu atspēlēt. Ļoti bieži tas ir redzēts augstākā līmeņa spēlēs, kad viena komanda atrodas vadībā, viņi ir favorīti, nu tad lai pilnībā neutralizētu pretinieku, kuram turklāt mazākumā jāspēlē un jāriskē daudz, parādās brīvās zonas. Tas, kā Spānijas izlase māk izmantot brīvās zonas, izejot no savas laukuma puses, to ir vairāk kārt jau pierādījis. Ļoti labi nospēlē Fernandau, vēl no Gibins, viņa skreku parādu, bet šeit nebūs aizturētā pārkāpuma, tā kā šis Gibins. Šī negība un turēšana palikus ārpus tiesneša redzes loku, bet Fernandau ļoti tehniski nospēlēja, apspēlēja negība, un pēc tam gan Sidiens nesanāca vai arī piespēle, ko viņš bija izdomājis darīt tālāk. Augstu turpina sekt Spānija, ir mūsu laukuma pusē diviem spēlētājiem. Tas ir viņa spēles stils, tā viņa spēlē neatkarīgi vai pret Latviju, vai pret kādu citu komandu. Šī komanda māk to darīt un viena no labākajiem pasaulē, kā jau vairāk kārt esmu teicis. Nedaudz pavirši šī piespēle bija, bet Miglinam arī vajadzēja dot pirmā. Vienā piespēlē arī Latvija varēja ieslēgt presingu, ja viņš būtu uztvēris bumbu ar pirmo pieskārienu un nevis atdevis to tālāk. Tā kā šajā epizodē Lērī varbūt diez vēl neprecīzi, bet lēmums kādā ziņā pareizs. Neprecīzi piespēle Antona Strahancevu izpildījumā. Jā, nu, diemžēl šobrīd tāds ilgāku laiku paturēt bumbu Latvijas izlasē neizdodas. Vairāk mēs strādājam aizsardzībā, cenšamies noķert pretinieku uz pretuzbrukumu. Un arī pārkāpumi šobrīd nekrājās tik ātri, kā tas bija pirmajā puslaikā. Jā, pašā sākumā jau Maķušenko vienu pārkāpumu izprocēja, tikmēr labi saspēlē Spāņiem. Aleks ļoti labi arī vienā pieskārienā devos tālo malu Linam. Nenostādīt šos kombināciju ar pretīs idejām, bet ļoti labi izspēlē, redzam, Miguelins. Jā, tā bija Miguelina piespēle, jūs zonu, redzat, kas Aleksam par piespēle. Un tālāk vienā pieskārienā Linam. Super, pasaules klasa. Šāda piespēle uzreiz nogriež visus četrus spēlētājus un visi ir koncentrējušies uz bumbu. Pa to laiku spēlētājs uz pretējo laukuma stabu ir pilnībā brīvs. Šoreiz nedaudz nepavirsies. Par laimi mums. Tad man nedaudz pavirši nospēlē Aleksa korpusu, atļauņu šekoļu maisnieties līdz bumbai. Ar Līns tiek garām Aleksēju, mācīja atpakaļ Jā, bet turpinājuma nebija un viņš arī rāda Līns šobrīd, kur partnerim piespēli iedot nevarēja, nācās dot atpakaļ. Līns dot piespēli tālāk. Vienā pieskārienā tiešām baudz tīpies, kā brīļams Spānijas izlases izspēlē un trešais pārkāpums Latvijai. Pie paša soli laukuma, līnijas. Jā, bet šo pārkāpumu nosvilpa Spāņu tiesnesis, kurš atradās tuvāk tajā epizodē, tas, ka Latvijas izlases rezervis Soliņš un visi treneri šoreiz apelē pie Ingus Puriņa, tas absolūti neko nenozīmē. Izstāsts, ka pārkāpums bija, kontakts noteikti bija, varbūt var apelēt pie tā, ka Aleks pats šo kontaktu atrada, bet tomēr saskara bija un pietiekami loģiski arī silpa šajā epizodē izstāsts, ka bija labas hand situācijas Spāņiem, viens aiziet projām, Mortis paliek pie bumbas, ļoti tūl. Soli laukumam. Ļoti bīstam epizodu. Šeit ir ļoti daudz variantu, kā to izšķirt. Uzreiz ar sitienu vai meklēt piespēles. Domāju, tā būs piespēle, bet nē, tas ir sitiens. Un tur Maksims Seņš kopā ar Antona Strahancevu ļoti labi nospēlē. Nu, tas arī šādas epizodes dod pārliecību mūsu komandai aizsargiem. Arī pašam vārtsargam ļoti labi. Tādā mikro epizodē mēs izturējām šodien.
turpina spāņu uzbrukt. Aleksis jau atgriezies laukumā, tā kā iespējams tīri šo senu situāciju. Viņš bija nonācis smalā. Mēs redzējām, ka Miguelins jau bija gatavs uz to, ka būs jāsaskarās ar pretestību no Igora Desko puses un nemaz necentās apstrādāt bumbu. Bet te vēl viens pārkāpums izskatās. Un tagad jau pārkāpums no spānis un šīs viņas mājas zeltnā kartīte, principā. Šeit skatīsimies, kas būs. Vēl tālāk ir asums starp Datsko un Miglinu. Nu, skaidrs, ka Datsko jau tenisnāls spēlēs to, kas ir skatījušies Nikaru spēles. Ļoti labi zina, nu, bet īsumā pa šādu necevaldību. Skatāmies atkārtojumā. Miglins nokrīt uz zemes, viņš aiz krekla parauj. Andrei Aleksejev šeit sāks jau dažādu karstumu, un Igors Datsko ir tas, kurš norāda Miglinam, ko tu dari, kāpēc tu vispār grūti mūsu spēlētājs. Nu, sērijas, kas tu tāds esi šeit? Otrais pārkāpums. Nu, skaidrs, kāpēc, laikam, otrais pārkāpums spāņiem ir, bet nu, šajā epizodē bez zeltnām kartītēm divi zeltnās kartītes, kā minējām, ir spāņiem Fernandau un Aleksam. Un ļoti labs sitiens Igors Savanesovs ar kreiso kāju. Grūts sitiens vārtsargam. Grūts sitiens vārtsargam, redzam atkārtojumā, redzamība bija nosegta. Šajā gadījumā bumba palika pie Igora Avanesova un nebūtu pieskāries Aleks šajā epizodē, būtu sitiens precīzi vārtu stūrī. Andrejs Aleksejevs. Nu, līdzīgi kombinācija, kādas izspēlē par spāņu. Šoreiz gan tāds pussitiens no gaisa, bet tik un tā noslēdzamā cilvēnu pāri vārtiem Aleksejevu izpildījumā. Esmu redzējis, ka Andrejs gūst vārtus šādās epizodēs, bet jā, spāņi arī izmanto šādu stūru sitienu izspēli. Protams, tur ir daudz meistarīgāki izpildītāji, un viņiem bieži vien šie sitieni ir precīzi. Merpola pirmo vārtu autors sit garām, spāņiem arī spēlētāji maiņas. Pola, Adri, Lins un Aleks šobrīd laukumā gaida savu iespēdoties atpakaļ laukumā arī Adolfo. Artur Škaidos tikmēr turpina diezgan daudz diskutēt. Tāties taču vien laikam nepatīk viņam tās pāris pēdējās epizodītes. Iespējams arī cerēju uz zeltno kartīti Miguelinam. Mums viens no gājas, jā, Seņo izpildumā ļoti labi izspēlē arī. Nedaudz virs vārdu pārlikņa. Tā kā arī mēs sākam rādīt, ko mēs iemācījušies treniņos darīt. Šīs kombinācijas, šīs izspēles, kuras četram neapšaubām ir ļoti daudziņa krājumā. Un tikmēr, diemžēl, 1-5. Adolfo tikko iznāca slaukumā. Panāk 5-1, viņam pirmie vārti šajās Rīgas spēlēs. Un tikko bija iespēja mums, nu, tas arī ir futzāls. Neizmantoju iespēju pie vieniem vārtiem uzreiz pēc pietām sekundiem, varbūt moments pie otriem, un šajā epizodē, diemžēl, nāks kapitulētās ar Hancevam. Nu, skatāmies, ļoti precīzi piespēle Aleksam, Igors Datsko netiek līdzi, uzreiz atbrīvojas zona, un tur ieskriens spānis spēlētājs. Un, jā, arī Antons Astrahancevs nebija glābēts. Jau šobrīd ir 1-5 rezultāts, kāda beidzās vakardienas, spēle vēl jāspēlē gandrīz 12 minūtes. Ap šo laiku arī sāka ar Turškaitos ņemt nost vārtsargu. Jā, nu šajā gadījumā atcerēsimies vakardienas notikums, tika sasaukts minūtes pārtraukums. Vēlreiz spēlētēm tika atgādināts tas, kā mēs spēlējam situācijā 5-4. Vakardien Andrejs Šustrovs bija tas, kurš pildīja spēlējošā vārtsarga funkcijas. Redzēsim, kā būs šodien. Pagaidām vēl Arturs Ketels nogaida, skatās, dod iespēju uzspēlēt 4-4. Labi, iespēle, bet Aleks un mēs viens arī norāvās. Izstāsts, ka viņš gaidīja šo piespēli vienkārši. Nedaudz tehnisks braiks, varbūt arī nedaudz palicās bumbu, tomēr šīs sitienu brīdī. Spānijas spēlētāja klasa pierāda arī tas, ka kontrolējot bumbu, viņi neskatās uz bumbu, viņi ar acīm meklē partneri. Un šajā gadījumā partneris vienmēr ir brīvajā zonā un tāpēc arī seko precīzi piespēle. Aizsardzībā strādājot šajā gadījumā ir jāseko līdz bumbas kustībai un nevienmēr izdodas izsekot līdz tam, kur atrodas tavs sedzējs. Un šajā gadījumā spāņi to ļoti meistarīgi izmanto, pierādot savu klasi vēlreiz. Pavērosiet, varbūt atkārtojumā šo maču, tad redzēsiet. Ļoti labi piespēlē tālāk. Nu, ja vārtu gūšana paņem Aleksam īsti nesakmēs, tad nu, piespēles pēdējās epizodēs viņam bijuši ļoti labas, ļoti bīstamas. Adrī tikmēr pie bumbas. Jā, arī telpu futbolā precīzi piespēle dažkārt ir spēlētājiem priecīgāks brīdis nekā varbūt arī gūtie vārti, kas, protams, vienmēr ir priecīga epizode, bet apspēlēt vairāk spēlētājs iedodot precīzi piespēli. Sarunu valodā runājot, tu gūsti kaifu no tā. Jā, tikmēr Halimons labi nospēlē izklupienā. Tagad Antons Astrahancevs meklē ar piespēli. Juri Halimon nedaudz paaugst.
Arī vārtsargiem ir ļoti nozīmīgi un ļoti svarīgi mācēt iedot precīzi piespēli ar rokām. Lai viņi nav ne pa augstu, ne pa zemu, galvenais ir precīzi, un lai šajā brīdī spēlētājs var apstrādāt to nonākt pie citiem pozīcijas. Vairākas reizes Spānijas izlases vārtsargs Juanjo vakardien to pierādīja, kā ar rokām viņš var iedot precīzi piespēli tam pašam Fernandao, uzreiz sekoja bīstams sitiens. Tā kā tie, kas vēro šo translāciju, varbūt domā šobrīd par to, kuru pozīciju laukumā izvēlēties, uzsākot treniņus, uzsākot spēlētāju gaidus, mācīties arī no tā, kā spēlē pasaules līmeņa vārtsargi. Tikmēr Lozano ir atgriezies laukumā tieši viņš arī izdara sitienu, Osterhantos labi nospēlē ar kāju. Jā, piespēle sekojas atkal starp vienu aizsargu un otru aizsargu, kuru Spānijas izlases spēlētājs palaid bumbu. Nu, arī iestrādāt kombināciju un bīstams sitiens ļoti neprognozējami šajā gadījumā bumbu var lidot. Šoreiz Antons Astrahantsovs nospēlēja ļoti labi, un tagad Jurijs Halimons dodas uz priekšu. Spāņi jau ir klāt. Jā, un Spāņi paspēja atgriezties aizsardzībā, pierādot savu fizisko formu šodienas mačā. Halimons droši gāja garām, tika arī līdz sitienām. Tas gan varbūt nesanāca pārāk veiksmīgs, bet nu, arī šīs mazās epizodes šajā spēlē pagaidām bijuši pieteikami normāls. Pēc no spēles noteikti ārā nekrīt, tikko arī labi izklipinā vēlreiz nospēlēja. Jā, man arī patīk, es domāju, ļoti atzinīgi šobrīd Jurijs spēlē. Viņš izmanto sev dotās minūtes, sev dotās sekundes ļoti pozitīvi. Pēc brūkumā piespēlēja Jakovļovam, bet par spēcīgi. Viņš daudz nogulēja pie savas stūrstiem izspēles Spāņa Jakovļovu. Kādreiz gan, ja nebūtu mums tam pārtvērts piespēli visu Latvijas aizsargiem, tad arī būtu sanāca vēl labs moments pašiem Spāņiem. Lozano savā laukuma pusē, augstu mēģinot spēlēt, Spāņu gan bumi kontrolē. Adolfo nu, ļoti labi izgāja ārā, nu, bumi gan beigās zaudē, bet nu, tik un tā, tikmēr Jakovļovs. Dmitrijs Jakovļovs sitiens, un tur ir vēl viens sitiens! Un gols! Ārķēvs Poļesnikovs. Šādas iespējas ir jāizmanto Ārķēvam. Jā, nu, šoreiz tiešām pažēlējām Spānijas izlasi ar otru iespēju atņemot Poļesnikovam. Bija jāsod Spāņu un jāpārspēj pirmo reizi šajā puslaikā Juanjo. Uzreiz arī Spānijas izlases līdzekļi šeit Rīgas Olimpiskā sporta centra tribīnēs. Vairākas reizes izkliedz Juanjo. Arī Spānijas izlases līdzekļi ir nu, šeit ceturtais kopā ar savu komandu. Pret Riviļosu. Un būs šeit arī dzeltenā kartīte Andrejam Aleksejevam. Jā, bet paskatīsimies vēlreiz atkārtojumā to, kādu iespēju. Viens sitiens, otrs sitiens. Jā, un Arčams noteikti šajā ilgi vēl atcerēsies šādu iespēju. Tikmēr brīdinājums ir Andrejam Aleksejevam un mums ceturtais pārkāpums. Nepilns 9 minūtes palikuši līdz spēles beigām. Atkal sākās mums nedēļās soda problēmas. Spāņiem tikmēr ir 2 pārkāpumi. Tikai viens pārkāpums ir Latvijas izlasē palicis, kuru var izmantot. Un par to mēs netiksim sodīti. Un ko šeit dara Antons Astrahantsovs? Astrahantsovs ir Maķušenko. Epizode gan beidzās labi, bet nu, varēja arī beigties visādi, ja nebūtu, piemēram, Maķušenko šo piespēli noturējis. Jā, nu šīs ir tās mazās lietiņas, pie kā vēl jāpiestrādā. Pilnīgi noteikti pirms pasaules kausa kvalifikācijas spēlēm. Ļoti labi, ka ir iespēja šādā līmenī uzspēlēt 2 mačus. Gan spēlētājiem, gan arī trenerim ļoti daudz informācijas būs devušas šīs spēles un arī tādas epizodes. Tādas kļūdas pieļaut kvalifikācijas spēlēs gluži vienkārši nevar atļauties. Dažkārt arī tā saka, kad uzvar tā komanda nevis tā, kas ir meistarīgāk, bet tā, kas pieļauj mazāk kļūdas. Tā, kas mazāk kļūdās, jā. Nu, tikmēr Riviļos gūst sestos komandas vārtus, savus otros šovakar un trešos kopumā. Antons Astrahantsovs šobrīd tieši norāda to, ka brīvajā zonā, kāpēc neviens nenosēdz pretinieku, varēja redzēt, kā bomba lidos. Diezgan daudz ies caur šīs piespēles Spāņiem, tad diagonāls. Riviļos jau šajā gadījumā sāka kustību uz tālo vārtu stabu un tur atrada viņu ar lielisku piespēles Sergio Lozano. Tikmēr mēs esam noņēmuši fantastiski vārtsargu Andrejs Šustros laukumā. Viņš nedaudz pasteidzās, jo mēs izspēlējam no centra. Šustros jau gribēja Spāņu laukumu pusē aizskriet. 8 minūtes palikuši līdz pamulē beigām. Šoreiz pie 1-6 mēs ņemam no vārtsargu. Spēlējam ar Šustrovu no Gībinu. Ceņu. Šustros pārbaudīja Spānijas izlasi uz modrību. Jā, un arī Dacko. Jā, viņi lieliski zina noteikumus, ka šādi varianti nestrādās. Salīdzinām ar vakardienu, laikam ir jā, viena izmaiņa. Skaidrs, ka nav Iksana. Visi pārējie, laikam, ka ir, kas spēlējot 5, tā visi pārējie, laikam, ka ir.
Un, šobrīd šeit nelielas diskusijas starp Artūru Šketovu un Ingu Spuriņu, un tāpat arī Kaspars Kivlis šeit cenšas nomierināt Latvijas izlases galveno treneri. Nu, acīm redzam, neapmierināts ir Artūrs Šketovs ar kādu epizodu. Un mēs redzam, ka Andrejs Aleksejevs šķiet pamet laukumu. Iespējams, ka saņēmis arī sarkano kartiņu. Mēs centīsimies noprecizēt to. Jā, paldies Kjazolē Ladzam, kurš tepat blakus mums palīdz sekot līdz visiem notikumiem. Nevienmēr izdodas visam izsekot līdz, ja mēs skatītāji cerams, ka piedosiet mums to, bet mēs paliekam jau bez diviem spēlētājiem. Tātad Andrejs Aleksejevs, Latvijas izlases kapteiņs, par otro brīdinājumu šodienas mačā saņēmis sarkano kartiņu un ir spiests pamest laukumu. Jā, un tā kā Aleksejevs nebija laukumā, tātiezīgi mums arī nav šobrīd 2 minūšu mazākums. Tagad Serhi Lozano iziet un bet tur pola netiek līdz sirienām. Ļoti labi. Jau pretī tukšiem vārtiem bijis, bet tur bija mūsu divi aizsargi, Gibins un Datsko. Bet kamēr spāņiem ir bumba, atgriežas vārtos Astarhansevs. Nomainīts arī Nagībins, viņa vietā Germans Metušenko laukumā. Kārdā Losano piespēlē. Spāņi taidušana ilgā kontrolās bumzi no to, ka Latvijā atkal mēģinās iepnost vārtsargu, līdzīgi arī kā vakar. Tas bija tagad ilgāks izspēles spāņiem ir vajadzīgs, lai nedot mums šo iespēju to izdarīt. Spāņi spēlē ļoti plaši, cenšās izmantot visu laukumu plašumu Latvijas izlases zonā. Tas nozīmē, ka daudz vairāk brīvas vietas meklē šie spēlētāji, un tagad atkal Fernandao. Ļoti labi Fernandao tika cauri diviem spēlētājiem, bet nu beigās Datsko viņu apturēja. Spēlētāji maiņa mums, Jakauļevs, Lapkauskas un Koļesnīkos atgriežas laukumā. Palicis pagaidām tikai Matjušenko. Dmitrijs Jakauļevs nospēlē pašais līdzīgi. Bloķējot Lusano sitienu, Lusano diezgan daudz arī sit šos tālos sitienus. Pēc auta ļoti bieži viņu spēlē, Aikārdo tikmēr pie bumbas. Tas, ko Spānijas izlase arī šajā spēlē, ir pierādījis to, ka sitienus izdarīt var faktiski no jebkuras zonas. Jā, viņiem ir arī taktika meklēt brīvo spēlētājs zonas, taču spēlētāji ir nekautrējies izdarīt sitienus. Pirmajā puslaikā ļoti daudz mēs to varējām redzēt. Bija brīži, kad man šķita, ka kādi 3-4 sitienu minūtē tika izdarīti. Un, jā, zinot šo telpu futbolu bumbas specifiku. Jā, un tagad Fernandao. Pat tiešām pasaules klases līmenī ar vienu maiņkustību noliek uz dēļiem Antona Astarhansevu. Uzreiz nemirstinoties izdara sitienu ar purngalu. Nu, man bija iespēja vērot arī Spānijas izlases pirmspēles treniņu svētdien, un šo elementu atzīšos, ka Fernandao atstrādāja īpaši. Tā kā skatāmies vēlreiz. Uz kreiso pusi un uzreiz ar tur otru. Tur gan Rikšēts principā pat teorētiski redzot Jakuļam, varbūt izskatīt vārdu un savos vārdus. Bet faktiski ar divām kustībām, ar abām kājām apspēlē un izdara sitienu. Nu, parādiet kādu spēlētāju Latvijā, kurš mācēja tā izdarīt. Noteikti mēģinājumi būtu, bet kvalitatīvi mēģinājumi vēl šobrīd nav. Tā kā ir jāmācās. Jāmācās no tādām epizodēm. Gan maiņkustība, gan sitiens vienlaikus. Atkal spēlēm no 5 laukuma spēlētēm. Atkal Šustros ir laukumā. Astarhansevetā arī viss pārējais četrinieks ir tas pats, kas iepriekš mēģināja šo izspēles Seņas, Nagībins, Avanesevs un Datsko. Līdz tajai tribīnēs pieprasa gūtos vārtus Latvijas izlasē. Atgādināsim, ka iepriekš tikai vienreiz mums izdevies pārspēt Spānijas izlase kādā noteiktā mačā. Vēl ir 5,5 minūtes, lai gūtu otros vārds. Un tas jau būs solis uz priekšu Latvijas izlasē. Otrā piespēlē atpakaļ vārtsagam Šustrovam. Līdzīgi, jā, pa šo Andrejs Šustrovs var nopelnīt arī brīdinājumu man šķiet. Bet nu, izstāsts, ka liekas, ka tiesneši būs to, ka viņš aizsta bumbu tālāk, neļaujas paņem iedīt bumbu spēlē. Bet, nu, tas, ka šajā epizodē tādās karītas nebūs, un kādā ziņā arī jebkurā Šustrovam viena jau ir, un ja iedodas būtu ļoti bārīgi un būtu otrā dzeltenā kartīta, un trešais norēģīties spēlētājs Latvijā. Iespējams, arī tāpēc šajā epizodē arī pažēlināja. Rudolfo virsū Astarhansevam. Astarhansevs uzreiz meklē ar tālu piespēlu un atrod. Jā, precīzi piespēlu. Antonam ļoti labi. Jurijs Kalimons spēlē 1-1 pret Spāņiem, un tomēr izskatās, ka pēdējais, kam pieskārās bumba, bija Jurijs Kalimons. Tiesnes bija tepat blakus un visu redzēja ļoti labi. 5 minūtes līdz otrā puslaika beigām. Latvijas Spānija pārbaudas maču pirms pasaules kausa
kvalifikācijas, kur Latvijas izlase dosies cīņā par ceļzīmi uz kvalifikācijas pamatturnīru. Agri, tu varētu atgādināt, kas ir Latvijas izlases pretinieki kvalifikācijas turnīrā? Turnīrs notiks Kiprā, spēlēsim, protams, mainiekiem kipriešiem, tāpat arī Armēniju, Igauniju. Vakar sacījām ļoti labi zināmas komandas Latvijas spēlēs ļoti daudz gan pārbaudes spēles Igauniju, Baltijas klasā, gan arī kvalifikācijas turnīros visām trim esam tikšies arī pēdējo gadu laikā. Nu, un cerēsim, ka izdosies izkļūt no šīs grupas un vēlreiz tikties ar Spāniju, nu jau oficiālā spēlē. Jā, Latvijas un Spānijas telpu futbola izlašu ceļu var krustoties šī gada decembrī kvalifikācijas pamatturnīrā, bet uz to sākumā ir jātiek. Mēs redzējām, kā Juanco ar roku, jā, gluži kā ar kāju dod precīzi piespēli, un būtu nedaudz garāks Spāņu izlases uzbrucējs būtu bīstams citiens vārdos. Jo tādās epizodēs pietiek ar nelielu pieskārienu bumbu maiņu trajektoriju un var ielidot vārdos. 4,5 minūtes palikuši līdz pamatlaika beigām, 1-7. Pagaidām mums tikšanās Spānija lielākais rezultāts ir bijis 1-9. Vienā no nesenajām pārbaudes spēlēm pirms 2,5 gadiem. Pirmajā bija 1-6, Mursi jau pēc tam Larkā 1-9. Un 2003. Gadā pasaules kausa kvalifikācijā šeit Rīgā sporta manēžā gan zaudējām ar 1-3. Piekt cauri Ortis, bet nu beigās man jau spēlēšu bumbu. Otis šajā mačā gan nedaudz mazāk spēlēm nekā vakardien. To pašu Fernandau ļoti daudz laukumā redzam, to Ortis varbūt salīdzinoši mazāk. Ortis šobrīd ir laukumā viens no pieredzējušākiem spēlētājiem. Viņa uzdevums ir nevis kurināt tempu, bet nomierināt spēli, pakontrolēt bumbu. Un šajā gadījumā José Venancio López, Spānijas izlases galvenais treneris, lieliski apzinās savu spēlētāju spēku un kurā epizodē ir labākais risinājums, kurš spēlētāji virknējums ir labākais risinājums laukumā. Gūt vārtus pa katru cenu Spāņiem tagad nevajag, viņiem jākontrolē bumba. Šajā gadījumā arī viņi ir liela meistara. Redzam, ka atgriežas mūsu laukuma piecinieks apakaļ. Vakardien viens vārds šādā veidā mēs guvām, toreiz gan nedaudz neklasiskā veidā, pretzbrukumā. Pozicionālās izspēlēs bija vairāk momenti, bet šeit diezgan rupi kļūdās Šustrovs un arī Astāvīns. Jā, jā. Šustrovs, jā, nu, nedaudz neveiksmīga epizode. Šī bija kombinācija, kur Andriem vajadzēja palaist bumu tālāk Igoram Avanesovam, bet visi jūs redzējāt paši šajā gadījumā. Bumu trāpīja Andriem pa kājām un Spāņi sodīja mūs ar kārtējiem gūtiem vārtiem, nu jau astotie. Adolfo otrais vārdu bumu šajā spēlē. No savas laukuma puses šoreiz izdevās viņu redzēt bumbu mūsu vārtos. Turpina spēlēt ar pieciem laukuma spēlētājiem Dacko. Igars Dacko šobrīd, jā, kā playmakers, jeb saspēles vadītājs Latvijas izlasē, faktiski visa kombinācija iet cauri viņu, bet atkal pazaudējam bumbu. Un kas tagad? Sitiens un garām vārtiem. Šobrīd garām, jā. Atkal, gluši kā vakardien ļoti aktīvi spēlēja Spāņi, kolīdzi saņem bumbu mūsu vaceks šajā epizodē, tas bija Andrejs Šustrovs, uzreiz mēģina pārsteigt. Vienu no šādām epizodām jau arī tikko beidās ar ielaisniem vārtiem. Seņas, tālāk Avanesovam. Neizdodas piespēl no Gībnevu, līdz ar to arī neizdodas šobrīd nomainīt vārtsargu. Vajadzēja pieturēt bombu un sajūt laukumu atpakaļ uz Strovu, bet nu, tagad jāpaļies priekš mums atpakaļ pie Spānijas Lins. Ar to atpakaļ Adolfo. Vakardien man liekas, ka viņš nespēlēja ar pārsistu uzdats, tā kā varbūt kādā no vakardienas epizodēm viņam sanāca. Pa to laiku 2 minūtes 24 sekundes, un es domāju, mēs pamazām varam arī veikt tādu kā kopsavilkumu par abām spēlēm. Protams, vēl ir laiks, ko spēlēt, bet tas, ko šīs divas spēles ir parādījušas to, ka nu, Spānija ir klasi pārāk komanda gan spēles ziņā, gan arī momentu realizācijas ziņā. Nevēl ir pasaules vadošā izlase. Šobrīd Latvijas izlasei ir jāmācās. Ir jāmācās spēlēt pret tādām komandām. Mums ir savas priekšrocības arī, tā ir disciplinēta spēle aizsardzībā. Šodien gan, es negribu teikt, ka disciplīna kliboja, bet nu, sarkanā kartiņa pirmajā puslaikā un arī tagad rezervis soliņš. Mēs redzējām komandas kapteins Andrejs Aleksejevs dabūja otro brīdinājumu.
izjauca mūsu komandas acīm redzamos plānus šādā mačā. Protams, arī Spāņi pierādīja savu klasi momentu realizācijas ziņā. Un es gribētu rezumēt ar to, ka šī spēle devus ļoti daudz vielas pārdomām arī Latvijas izlases galvenajam trenerim Artūram Šketovam par to, ko šobrīd esam spējīgi izdarīt, kas mums ir jāņem vērā. Līdz pasaules kausa kvalifikācijas spēlēm vēl ir palicis laiks. Oktobra beigās turnīrs notiks Kiprā. Nodz vairāk par mēnesi, kad palicis. Būs arī Latvijas čempionāta spēles, kur spēlētāji Nikars ir īpaši spēlētāji, kur lielākā pārstāvniecība Latvijas izlasē varēs gūt gan fizisko kondīciju labāk, gan arī iespēlēties vairāk. Nu, atliek cerēt uz to, ka rezultāts 1-5 vakar un 1-8 šobrīd šodien, nu, tas nav tas, uz ko mēs patiešām esam spējīgi. Mēr turpinu spēlēt ar 5 lakmas spēlētājiem, šis Trous. Ļoti gribētos gūt otros vārtus šobrīd. Un tagad... Varēja būt laba iespēja, bet man nedaudz nērta piespēlsināt atpakaļ Datsko. Ļoti šeit, skaist. Šeit arī nav pārkāpuma pret Evaneso. Bumba visi stārpus laukuma robežām. Jāsāk visu no sākuma, šis Trous Datsko. Jā, Igors viens no tehniskākajiem spēlētājiem Latvijas izlases rindās. Bet Spāņi nav ir redzējuši nevien tādus vien uzbrucējus. Šis Trous. Tuvojas jau pamatlaika pēdējā minūte, turpinām pozicionālu uzbrukumu, šis Trous pēc Datsko. Agresīvi spēlē pret Datsko, Vanesos un... Maksim Seins atkal... Jāskas spēlē Juanjo šoreiz, jā. Šoreiz tiešām Juanjo ļoti labi nospēlēja. Patīkamies, vai Seins būtu rapīs vātu rami. Šķiet, ka bomba lidoja garām, bet vienalga no mūsu pozīcijā. Juanjo ļoti labi reaģēja uz šo sitienu. Kā zinu, varbūt ir vārds tāpat rapīs, bet nu ir tā kā ir. Varam turpināt spēli no stūras sitienu atzīmes. Datsko. Jā, mēs turpinām spēlēt 5-4, veicam pozicionālu uzbrukumu, piespēle seko pa perimetru. Spāņi uzreiz nekautrējās dodās virsū, cīnās par katru bumbu, piespiež kļūdīties mūsu spēlētājs, iegūst laiku, atkal ir jānostājās zonā, mēs kļūdamies, bumba nonāk pie Spānijas izlases. Tā kā jūs redzat, arī spēlējot 4-5 ar agresīvu aizsardzību, pārdomātām darbībām var neutralizēt pretinieku, Spānijas izlases to dar ļoti labi. Joselito, maina Mālo, Adolfo, atpa Joselito. Divas piespēles pāri visam laukumam, šobrīd spēcīgs sirienas. Tālāk apakšējā stūrī, labi spēlās Tehansos, bumba jau pie Juanjo. Pēdējā pusminūte šajā spēlē. Lins. Jāspēlē agresīvāk, jo Spāņi vairs Juanjo piespēlē atpakaļ nerīkstētu. 17 sekundes palikušas, bumba mūsu aizsardzības zonā un tā jau pa Spānijai. Laukumā griežās Maķušenko un Koļesnikos. Nu šī pēdējais pozicionālās uzbrukums šajā spēlē, varbūt kāds predzbrukums vēl sanāks. Nastur Hansens notver bumbu. Pašas pēdējās sekundes vēl vai pagūsim izrīt sīdienas tās, ka ne. Ar to arī šī spēle beigusies. 1-8 šodien, vakardien 1-5. Tā kā arī ceturtā saturpējā spēle Spāniju, tā jūs pa piektās spēle Spāniju beigusies ar zaudējumu, bet vismaz guvām.